Labdien, cienījami kolēģi! Prieks jūs visus redzēt Ludzes novadā, Zilupes pilsētā. Novadā, kur mēs sagaidām saulrietu Latvijā, un Zilupē, ar kuru sākās Eiropas Savienība. Mums šogad vispār paveicies, mums Ludzes novadu pagodināja savu vīrību valsts prezidents. Iepriekšējā nedēļā notika ministru kabineta izbraukuma sēde, un šodien jūs apciemojat Ludzes novada Zilupi. Tagad vārds ir Ludzes novada pašvaldības priekšsēdētāja vietniece Ināra Slīčka. Labdien, visiem Latvijai, visiem Ludzes novadā. Man labs prieks, ka starp jūsim es redzu būtu daudzas pazīstamas sejas, par to, ka nav vēl te domāt arī savulaikā Dubas priekšā, ar to ir kursus novadās un uzprotojas 20 gadus. Es šodien īpaši mīļi sveicu šeit pie mums Latgalē Ludzes novadā tos, kuri ir ieradušies pirmoreiz. Jo nav nekāds noslēpums, ka ir par kāds nerakstīts, varbūt mīts vai stambats vai šablons, kā šeit, nu jau pie pašiem Krievzemes vārtiem, nu gan rīt vai lāči skaidā pa pilsētas vidu, un tad šeit cilvēki, nu, un arī viss ir novērsts un zemā līmenī. Un tāpēc man tādās situācijas ir ļoti liels prieks, ka visi atbrauc pie mums un pārliecinās par pilnīgu pretējo, un aizbrauc ar to sajūtu, jā, es gribu vēlreiz šeit atgriezties, jo šeit patiešām ir jauki. Un es ļoti ceru, ka jūs ne tikai būsiet šodien jaukas atzimis, bet arī aizbrauksiet ar šo vēlmi, atgriezties vēl un vēlreiz pie mums Ludzes novadā. Jā, mēs esam tie, kas pirmiem sveicinām vēl nakts kungstā Austaklīti. Mēs esam tie, kuri ar Austras vēlējumiem uzsākam jaunu dienu, jaunas uzdevumus, jaunas cerības. Un, manuprāt, tieši jūsu profesijas pārstāvji, izpilddirektori un tie, kuri strādā izpildvarā, visvairāk sastopas ar, varbūt, to situāciju, ka jūs kā ārsti, kā skolotāji, kā daudz citu profesiju pārstāvji, nevis nākat pelnīt naudu, pelnīt algu, bet jūs nāk pirmkārt, lai strādāt jūsu iedzīvotāju cilvēku labā. Un es domāju, ka neviens no jums aizvarot darbā kabineta durvis, neaizdrīkst arī problēmas vai kādas jaunas idejas, kuras tu biji radušās galvā, bet aizdrīkst, vai par laimi esat arī līdz uz mājām, uz savām ikdienas rūpēm, jo uz katru situāciju var paskatīties divējādi. Manā prātā, es domāju, ka jums daudziem pazīstamā, vai nu to varētu saukt par pasaku vai fabulam, par to, ka vienam tēvam, kurš pēc profesijas, pēc darbota bija apelmeistars, bija divi bērni. Viņi strādāja labu un ražanu, un tēvs saprata, ka vajag no savu to biznesu, kā tagad teiktu, paplašināt. Un viņš aizsūtīja vecāko dēlu, uz metālo saulē viņš paskatās, ka tur viņi nevar ienākt un piedāvāt iedzīvotājiem apavus. Pēc īsta brīža vēlas atgriezās un pēc tās, tur pilnīgi nav ko darīt, tur viss saigā pasām kājām. Tās padomā un sūtīja uz studiem arī jaunāko dēlu. Jaunākās dēlas atgriezās mājās un teica, tās, tu iedomājies, kādas iespējas mums padaras tajā blakus salā, ka tur nu viens nenēs apavus. Mēs tur varam savu uzņēmēju darbību attīstīt, un tā arī notika. Dēls tur attīstīja savu biznesu, apricēja vietējo karaļa meitu un dzīvoja laimīgi. Jā, šis stāsts ir par vai ne puspilna fāze, vai pustukša, un es domāju, ka jūs par šodien esat šeit, visi tomēr dzīvoja pēc principa, ka glāze ir puspilna un ka iespējas vienmēr ir, ja mēs vienkamēr tās gribam ierauzīt. Lai jūs šodien ir ražīgs jaunām idejām pilns laiks un lai jūs noteikti vēl gribētu pie mums atgriezties. Labdien, labdien, kolēģi! Paldies!
vietējiem izpilddirektoram par sarūpēto pasākumu. Un, protams, priekš redzēt, jūs visus ir Ludzā un Zilupē. Kāpēc Zilupē? Šķiet, ka šis plāns tika sastādīts jau pirms reformas 20. Gadā, kad mēs vēl apceļojām iepriekš esošu novadu centrus uz Zilupē, bija viens no tiem objektiem, kuri izklīta no plānas ar ārkārtas situāciju. Nākošā mūsu praksa arī būs līdzīga, kad mēs vēl tos iepriekšējos parādus nolīdzināsim un tad skatīsimies jau uz jaunajiem lielajiem novadiem. Skaidrs, ka Zilupē ir interesanta vieta. Nejauši nenonāca Zilupē, tad ir jābūt speciāli vai uz sapulci vai ekskursijā. Cerams, ka šī sapulce būs arī iemesls atbraukt vēl kādu reizi un paskatīties kaut ko vairāk, jo patiesībā Zilupē ezeru zeme un daudz ko šeit redzēt arī plašākā mērogā un vairākās dienās. Protams, valdes sēde, kā parasti tas ir pieņemts mūsu nolikumā, notiek iepriekšējā dienā pirms šīs sapulces un līdzīgi vakardienas ieradāmies pēcpusdienā Ludzā. Mums sagaidīja Latgales tradīcijās, tāpat kā šodien. Un sākām nelielu apskati. Valde bija Sitakogas muzejā Ludzā, kas patiesībā Latvijā laikam otru tādu nav, es nezinu. Un arī diezgan daudz jaunas lietas uzzinājām, kuras iepriekš varbūt tā nebija dzirdētas. Tāpat tās paskatījāmies interesantu ražotni, organiku produktus, kur jauni uzņēmēji veiksmīgi attīstās, izmantojot dažādus pieejamos finanšu instrumentus un iegājuši ar diezgan plašā apritē. Tāpat tās apskatījāmies Latgales amatnieku centru, kas arī saudabīgs un plaši pārstāvēt dažādas profesijas un tiek saglabāts kultūras mantojums. Runājot par nopietnākām lietām, protams, valdes sēdē izskatījām jautājumus, kas attiecās uz nākamo mūsu sapulci, kura tika plānota un arī būs Tukuma novada Engurē līdzīgi, kā Zilupē nevis novada centrā, bet Engurē, kas ir bijušies novads. Un galvenā tēma bija mums atcerēties autoceļi, gan tilti, gan finansējuma lietas. Būs uzveicināti pārstāvi no Latvijas valsts ceļiem. Runāt par šīm tēmām, tāpat tās būs no mūsu ministrijas varama par autoceļu lietām un no valsts mežiem pārstāvi, ar kuriem arī mums, protams, notiek sadarbība par ceļu jautājumiem, par tēmām, kas kam ko nodot, kādā veidā mēs apkalpojam un par sniega tīrīšanām un tamlīdzīgiem jautājumiem. Vēl, kas mums plānots ir Engures sanāksmē, tātad runāt par dziesmu svētku organizatoriskiem pasākumiem. Nākamajā gadā būs kāds no šīs organizācijas. Arī pietiekušies mums ir no Igaunijas prezentēt aplikāciju par iedzīvotāju apzinošanas tēmu. Nu, līdzīgi jau ir bijuši, bet, protams, Igauna pieredze varētu būt mazliet savādāk un būs interesanti paskatīties un saprast, kā viņi to dara. Runājot par pēc programmu, protams, arī Engurē mēs paskatīsimies kaut ko no piejūras lietām, visdrīzāk, kad saistībā ar zvejniecību un tas, kas specifisks ir piejūras reģionā. Skatoties tālākā nākotnē, novembrī mums tātad bija plānota sanāksme Baldonē, pašvaldības policija galvenā tēma, arī uzaicinātas saistītās organizācijas būs un decembrī aizbraukas novadā gada sapulce, attiecīgi atskaitis un kā tas parasti notiek. Runājot par citām lietām, valdes sēdē, protams, kad apspriedām mūsu nākamās nedēļas pieredzes vizītes Somijā, par organizatoriskām lietām un visu, kas saistībā ar šo programmu un dažādām niansēm. Tātad šobrīd grupa mums ir noformējusies, 30 dalībnieki no 18 pašvaldībām un arī pretī mums ir diezgan saturīga programma ar sagaidošām pašvaldībām un, kā jau bija minēts, programmā mums būs Cūks pilnībā latviešu slovu valodā patiešo bez starpniekiem. Nu, arī būs diena, kurā mums būs seminārs angļu valodā, bet es domāju, ka tā īsti nav problēma, jo, nu, jau tā kā daudz mums visi saprotoši.
Runājot par citām lietām, kas mums septembrī vēl plānotas, tātad Meža parku semināri turpinās 23. septembrī Augšdaugavas novadā un 28. septembrī Gulbenē, kurus arī, protams, kad apmeklēsim un speciālistus var nosūtīt. Runājot par Meža dienām, atceramies par šo programmu, kas bija Meža diena. Projektiņš rēķini tātad ir jāiesniedz līdz 1. oktobrim un atskaitas līdz 15. oktobrim. Tie, kas ir iesaistīti noteikti, zin, par ko ir stāsts, atceramies to izpildīt. Ļoti lēni nāk rēķini, ļoti tas ir sniedzis jautājums, viņam noteikti jums arī atgādinās un sūtīs vēstules un tā kā daram uz priekšu. Pa lielam tie arī galvenās lietas, tās, ko mēs apspriedām vakardien. Protams, vēl plānojam, ka varētu mēs veikt kādas apmācības klimata neutralitātes jautājumos par meža zemes īpašumu apsaimniekošanu un tam līdzīgām lietām, bet pagaidām mums konkrēta priekšlikuma nav līdz, ko tas būs izstrādās, tad arī paziņosim un varēs pieteikties un piedalīties. Nu, tādas bija galvenās lietas, kas tika izskatītas vakardienas valdības. Jā, visi sāka mierīgi. Domāju, ka ievads bija ļoti uzmundrinošs un nevajadzētu negaidīt. Ja? Tā, tad mēs varētu arī doties tālāk pie mūsu ziemas kārtības kārtējā jautājuma. Došu vārdu pašvaldības savienības padomniecei Milzei Rudzītei par savu energoresursu cenu ietekmi. Lūdzu. Jā, brīd, pieci būt šeit un paldies Sergejam un Ināri brīnišķīgo uzņemšanu, jo vakardien tiešām bija iespēja baudīt Lūdzu, iepazīt Lūdzu, es tiešām pirmo reizi esmu šajā pusē tik tālu līdz robežai. Bet tad par jautājumiem, kas noteikti interesē satraukt visas pašvaldības, es gribu uzreiz iezīmēt, ka es tiešām stāstīšu par to atbalstu, kas ir administrējums no pašvaldību puses. Ir, protams, šie papildus atbalsti, ko administrē Būvniecības valsts kontroles birojas. Šiem es nepieskaršos, mums runa tikai par pašvaldības administrēto atbalstu. Kā jau jūs zināt, šie grozījumi likumā paredz faktiski četri veidi atbalstu. Tas ir atbalsts koksnes granulu un britašu iegādēji, malka, kas iegādāt līdz 31. augustam un par kuru var attaisnojot šo dokumentu un par elektroenerģiju. Valsts kompensē 100% apmērā šo nodrošināto atbalstu. Un arī daļēji kompensē administratīvos izdevumus par katru reģistrēto un izskatīto iesniegumu un tātad par periodu no 1. oktobra līdz 30. jūnijam. Šos 8 eiro arī likums pasaka, kur var izlietot, tas ir darbinieku atlīdzībai, tēlu iekārtošanai, aprīkojumu iegādē. Tas jau likumā tātad ir pateikts, kur var izmantot. Šeit tabuliņā es centos salikt par katru atbalsta veidu gan laika posmu, par kuru tātad var pieprasīt atbalstu, kāda ir atbalsta intensitāte un kad var sākt iedzīvotāji iesniegt piesniegumus. Tad attiecībā koksni uz granulāno briketēru un malku, kur ir šie pierādošie dokumenti, tātad šis atbalsta periods ir no 1. maija līdz 30. aprīļa nākamajā gadā. Un šos iesniegumus var iesniegt pašvaldībā no 1. oktobra līdz 30. aprīļa. Vakar tikai liekot šo prezentāciju, es aizdomājos, ka faktiski par to par aprīļa mēnesi jau vēl iedzīvotāji varētu iesniegt maijā, bet tas ir jāprecizē ministrijām vēl mājas darbs saprast, kā tas notiks līdz vasaras sākumam. Nauka bez attaisnojošiem dokumentiem, tas balstīsies uz iedzīvotāju to pašapliecinājumu. Es atnākšu, pateikšu, ka esmu iegādājusies malku līdz šī gada augusta beigām, un tātad man ir malkas apkure, kamīns, un es varēšu saņemt 60 eiro.
Un šeit ir ļoti īsts iesniegšanas periods, tas ir 1. Oktobris līdz novembra beigām. Tātad vidu mēnešu laikā šī iedzīvotāja, kuri pretendēs uz šo atbalstu, faktiski iesniegs iesniegumus. Un tas, kas ir tāds riska moments, ka vismaz pēc ministrijas aprēķiniem kopumā gan uz malku, gan ar čeku, gan bez čeka, tas varētu 130 tūkstoši mājasaimniecību būt kopumā. Lai gan Latvijā, tā bija ministri izpētījusi, 260 tūkstoši mājasaimniecību, kurās tiek izmantots šāds atkuras veids. Un par elektroenerģiju, kas tiek izmantot atkurei, vai tie siltumsūkļi, vai cita veida, kādas ierīces un iekārtas arī tātad atbalsta periods ir no 1. Oktobra līdz 30. aprīlim. Un šeit iesniegumus mājasaimniecības varēs iesniegt no 1. Novembra līdz 31. Maijam. Ja tātad novembrī ar oktobra rēķiniem dosties uz pašvaldību. Tā, es kaut ko ne to. Tā, atbalsta pieprasīšana. Tas ir būtiski, kā atbalstu mājasaimniecībai var pieprasīt vai no mājo īpašnieks, kopu īpašnieks vai īrnieks. Tas, kas ir problemātiski, ja nav nokārtotas šīs attiecības un nav, piemēram, mīras līgums, vai arī šie kopu īpašnieki, kur vienā adresē ir, piemēram, vairāki dzīvokļi un vairākas mājasaimniecības, kur noteikti arī būs šīs te, neskaidrās situācijas, un es domāju, ka šie skaidrojumi noteikti ir jāpast no ekonomikas ministrijas, un pirmdien plānotajā sanāksmē viņi arī piedalās, un šeit ir jābūt risinājumiem par to, kā tad pašvaldībā rīkoties faktiskajās situācijās, tad noteikti šie kopīpašnieki nāks un prasīs atbalstu katrs par savu dzīvokli. Iespējas, kā varēs iesniegt šo pieprasījumu, biežāk kā reizi mēnesī, tas ir atkarīgs no tā, kāda ir mājasaimniecības paradumi, vai no visai sezonai šis granulas briketes vai malka tiek iepirkta vienā maksājumā, vai tas tiek dalīts, un faktiski, ja mājasaimniecība dala mazākos pirkumos, tad viņi šajā atbalsta periodā var nākt katru mēnesi, un tad tas ir jauns iesniegums. Iesniegt varēs izmantojot pašvaldību e-pakalpojumu portālā e-pakalpojumu.lv, kas būs atsevišķi jauns pakalpojums, vai arī klātienē, un šeit arī ir tās divas iespējas. Mums šonedēļ arī bija tikšanās ar SIA ZZDAC, kas izstrādā šo jauno moduli atbalsta administrēšanai. Un mums izvērtās diskusijas, kas noteikti ir jāturpina, jo izstrādātāju iesakā viņi saredz tā, ka iedzīvotājs atnāk pie notiecīgā pašvaldības darbinieka. Pašvaldības darbinieks iedzīvotāju klātbūtnē ievada sistēmā šo visu informāciju, izdrukā iesniegumu iedzīvotājs paraksta, un tad aiziet tālāk administratīvais process, tas, ko norādīja pašvaldība kolēģi ceļš, kur tās lielās lauku teritorijas. Tur nebūs to cilvēku, kas varētu nu, tā fiziski tā kā ierināties kāda rinda, tad veidojas, lai pamazām tas darbinieks to visu sakrakšķinātu sistēmā. Un no pašvaldībām bija ierosinājums, ka jābūt noteikti arī iespējai papīra formātā, pievienojot dokumentus, iemest pastastītē, nodot klientu apkalpošanas centrā, jo tas sadalītu šīs plūsmas, tomēr klātienes apkalpošana prasa laiku. Jā, protams, tur var būt neprecizitātes, un pēc tam ir nepieciešama saziņa ar iedzīvotājiem, tomēr tās būtu trīs iespējas, kā varētu šos iesniegumus pieņemt. Klātiene, elektroniski un arī papīra formātā iesniegt tie iesniegumi. Tā. Jā, un šeit ir informācija, kas ir jānorāda iesniedzējiem, kā parasti vārds uzvārds personas, kaut kontakta informācija. Kredīti iestādes vai pasta norēķinu sistēmas kontu numurs, tas arī ļoti svarīgi, jo es arī šo niansi nebiju līdz galam sapratusi, bet pabalsts vai atbalsts tiek uzskatīts par piešķirtu un pašvaldībai man nav jāpieņem nekāds papildus pozitīvais lēmums, 30 darba dienu laikā tiek ieskaitīts klienta kontā šis te atbalsts. Tātad, kad nebūs izmaksas skaidrā naudā, tātad te ir tikai pārsteigtība mūsu kontiem. Vismaz pēc šī brīža regulējuma. Iesniegumā ir pašapliecinājums.
par attiecīgās atpūtstesību mājoklī un to, ka citi mājasēmniecības locekļi nav iesnieguši iesniegumu atbalsta saņemšanai. Un jā, attiecībā uz šo naukas iegādi bez apliecinošiem dokumentiem iedzīvotājs apliecina, ka viņš ir iegādājies šo nauku un viņam nav izdevums apliecinošie dokumenti. Šeit ir arī dokumenti, kas ir jāpievieno iesniegumam. Tas ir īpašuma vai lietošanas tiesības apliecinoši dokumenti. Jā, attiecīgā informācija nav citas institūcijas rīcībā. Plānots, ka šis jaunais moduls tiks saslēgts arī ar adrešu registru un iespējams vēl kādām citām sistēmām, kurā varētu būt iespēja pārbaudīt, vai tas ir tiešām mājokļa īpašnieks, bet ja to nav iespējams, tad ir jāpievienot šie dokumenti. Un atbilstoši izmantotajam apkuras veidam, tātad maksājumu apliecinošie dokumenti un attiecīgi rēķins par elektrību, ja pretendē uz šo atbalstu elektroenerģijas kompensēšanai. Tā, un šeit jau par to jauno rīku, kā jau minēju, šodien bija tikšanās ar CIA ZZDATS, Labklājības ministriju varam un valsts kasim, mēs esam strādājuši šonedēļ, lai saprastu to sistēmu, un tātad šī informācija no CZZDATS, kā viņi domā un plāno veidot šo jauno moduli. Tātad tiks izveidot jauns e-pakalpojums pašvaldību pakalpojumu portālā e-pakalpojumu.lv. Iedzīvotāji tur varēs iesniegt gan iesniegumus, gan nepieciešamos dokumentus. Un redzēs arī šo vēsturi, vai iesniegums ir izskatīts pašvaldībā, kādā viņš stabijā ir, iepriekšējos iesniegumus, tur arī plāno paredzēt iespēju, ka tu, ja vairāk kāds viena mājasēmniecība pieprasa atbalstu, iespēja ģenerēt jaunu iesniegumu uz vecās informācijas pamata, tātad pie šiem risinājumiem strādā. Un plānots, ka jau programmā mums ir izveidoti šie algoritmi atbalsts aprēķinam, un programma automātiski izrēķinās pienākošos atbalsta summu. Arī dažādas automātiskās kontroles, kas jau paredzētas, piemēram, divreiz mēnesī vien var iesniegt iesniegumu, lai nepārsniegtu maksimālu atbalstu apjomu un tāda veida šīs kontrolas. Un arī mēs esam runājuši par to, un tas arī šeit rakstīts, ka arī šie apēsnojošo dokumentu rekvizīti, jeb šo numurs arī tiks pārbaudīts, lai tas viens un tas pats rēķins vai čeks netiktu iesniegt dažādās pašvaldībās vai vairāk kārt. Un jā, tas, ko jūs minēju, ko viņi stāstīja, ka klātienē iesniegtiem iesniegumiem paredzēta datu ievedē šajā jaunajā datu apstrādes modulī. Un atkarībā no tā, kā pašvaldība būs izlēmusi, kas deleģē, kam deleģēta ir šī atbalsta administrēšana, speciālistiem tiks izveidoti attiecīgi piekļuves konti. Un atkarībā no tā, cik cilvēkiem jūs deleģēsiet šo uzdevumu, tik arī šī piekļuves tiks nodrošinātas. Un arī kas būtis, ka šis jaunais modulis tiks nodalīts no SOPAS, un tie cilvēki, kas strādās jaunajā modulī, nekādā veidā neredzēs to informāciju, kas ir SOPA par sociālās palīdzības saņēmējiem. Jā, tad visu iesniegumu izvērtēšana notiks šajā jaunajā modulī. Un tas, kas ir svarīgi, ka pašvaldības darbiniekam būs jāpārbauda tas, ko programma nevar nokontrolēt automātiski. Vai pievienoti visi pielikumi, kāds ir to saturs, arī vai precīzi ir ievadīti, piemēram, šie čeku numuri, tā ka šis ir arī ļoti svarīgs brīdis, par ko jādomā pašvaldībām, kā pārbaudīt, vai pirmām kārtām iedzīvotājs ir ievadījis pareizi, un arī pēc tam, vai tas darbinieks, kurš strādā šo no kļūdījies, tātad tas klasiskais četru acu princips, kas ir šajā brīdī ļoti būtisks. Ja pašvaldība ir ieslēgta SOPA sasaiste ar lietvedību, un tas tām drušajiem pašvaldībām, kas izmanto arī CIA ZZDAT lietvedības programmu, tad gan iesniegumi, gan atteikumi lēmumi automātiski tiks reģistrēti lietvedībā. Un šeit arī ir
cik es zinu, ir puse no pašvaldībām, kuras izmanto arī ZZDAC grāmatvedības programmu, un tur jau šie saslēgumi ir. Taču ir plānots nodrošināt, ka arī tām pašvaldībām, kurās ir citas programmas, piemēram, par aizin arī tiks dota iespēja tātad importēt šos datus, lai nav vēlreiz jābaksta viss ar roku grāmatvedības programmā. Un no šīs SOPAS moduļa arī varēs atlasīt gan atbalstīto iesniegumu skaitu, gan no rēdīto iesniegumu skaitu, gan arī šīs te nepieciešamās summas, pat labā atbalsta veidiem iesniegšanai valsts kasas atskaišu sistēmā. Tad galvenas lieta par mājokļu pabalsta pieejamību. Tātad šo administrē pašvaldības sociālajie dienesti, kā līdz šim. Šī sistēma nav būtiski pārskatīta un mainīta, tieši tāpat kā iepriekš iedzīvotāji, kas ir sociālās palīdzības saņēmēji, nāk uz sociālo dienestu ar čekiem, kvītiem par saviem izdevumiem, dienas vērtē ienākumus, mājsaimniecībai arī materiālo stāvokli īpašumus, tad tā izvērtēšana paliek tieši tāda pati, bet tiek piemērots koeficients GMI pabalstam un tātad aprēķinot mājokļu pabalstu, piemēram, ja tur dzīvo tikai viens cilvēks, pēc viņam ir jāpaliek uz rokas 327 eiro, un ja, piemēram, izdevumi par mājokli ir 600 eiro, tātad 600 eiro mīļus 327, tas tā ir atbalsta mājokļu pabalsta summa. Plānot pašvaldībām līdzinēt 50% apmērā, kas turpinās. Mēs vēl rosinājām arī ministru kabineta sēdē noteikti 75% intensitāti, jo tie horizontāli atbalsta veidi neizslēdz, ka cilvēkam netiek kompensētā pilnībā šis nenormālais sadārdzinājums, viņam tas tiek kompensēts tikai daļēji. Un tas neizslēdz iespēju, ka šie cilvēki pēc tam pēc papildus atbalsta arī vēršas pašvaldības sociālajā dienestā, lai saņemtu mājokļu pabalstu. Arī šis koeficients 3 ir piemērots no 1. Oktobra. Šeit ir tas, ka lēmums ir jāpieņem neilgākā 40 darba dienu laikā, tātad 2 mēneši. Tam iepriekšējiem atbalstam ir 30 darba dienu laikā, pusotru mēnešu laikā pašvaldībai ir, tad vai nu jāieskaita kontā, vai jāpieņem atteikums. Un arī šim atbalstam par katru izskatīto iesniegumu kompensē 8 eiro, kuri arī līdzīgi izlietoja darbinieku atlīdzībai, telpām un aprīkojumu iegādei. Un šeit arī par to iesniegumu skaitu. Šajā trešdienas diskusijā arī bija diskusija pašvaldības uzdeva jautājumu, ja ir iedzīvotājs elektroniski iesniedzis iesniegumu, kur ir ļoti daudz, kas jāpapildina. Vai ir labāk atteikt, vai ir labāk sazināties un tomēr pieņemt to pozitīvo lēmumu. Man gribētu teikt, ka tas ir atkarīgs no tās situācijas, cik daudz jums jāprecizē un cik ilgā periodā tas notiek, jo, ja ir atteikums un jūs valkat garumā to procesu, jūs pieprasat dokumentus, tas jums ir papildus administratīvais sloks, bet naudu jau jūs vairāk nesaņem. Tad tur ir jāvērtē, vai kuros gadījumos droši vien atsakām un cilvēks sniedz vēlreiz iesniegumu, pilnīgi precīzi norādot nepieciešamo informāciju, vai tas ir, teiksim, tiešām tāds īstāks process un pašvaldība tiešām komunicējot var precizēt to iesniegumu. Šī informācija ir izsūtīta visām pašvaldībām. Pirmdien, pulkstens 13. ir video konferences par šiem jautājumiem. Esam aicinājuši piedalīties ekonomikas ministriju varam labklājības ministriju SIA ZZDAC. Un šeit, es domāju, noteikti svarīgi piedalīties arī finansistiem un arī tiešām cilvēkiem, kuri būs atbildīgi par šī procesa organizēšanu, jo šīs nedēļas laikā mēs esam arī ar varam un valsts kasas aktivizējuši šo pārskatu pieprasīšanu un arī būs informācija par to, kāda ir kārtība, lai pieprasītu šos avansa maksājumus.
Un būtiski, ka pašvaldības, nu, vismaz parēķina, kāds tas sanāca maksājums, būtu nepieciešams, jo par pirmo atbalsta mēnesi ir 100% avansa maksājums, taču, ja es pareizi atceros no likuma, tad šis saņemtais finansējums ir jāizlieto līdz šī kalendārā gada beigām, tā ka tur ir jāvērtē, ja jūs nepalūdzat par daudz un pēc tam jāmaksā atpakaļ vai kaut kā tā. Un mums sīrās iezēt dac informāciju par šo te IT rīku jau daudz sīkāk un par konkrētām jau pozīcijām, kā tas notiek. Tā. Paldies. Jautājumi? Jautājumi. Jā. Daudz jautājumu, bet es saprotu, ka piekrīt datumā viņiem lielā mērā ceram sagaidīsim atbildes, bet principiāli ir tā, ka mēs pie sevis bijām domājuši, ka mums būs kaut kāds tehniskais atbalsts, kurš nodrošinās diezgan ātri iesniegumu apstrādi, bet viņš būs pilnīgi citur, bet šī es saprotu, ka tāda opcija nepastāvēs. Pastāvēs, ne? Jā, tas ir atsevišķi. Iesniegumu var pieņemt klienta apkalpošanas centrs, pagasta pārvaldes darbinieki. Pēc tam ir jautājums, kas apstrādā šos iesniegumus, pārbauda šīs informācijas precizitāti. Un šis, manuprāt, ir tas būtiskākais posms, tie tiešām ir tehniskie darbinieki, kuri pārbauda. Ir čeks, ir līgums, nav, vai viss. Un pēc tam tā amatpersona, kas pieņem lēmumu, nu, varbūt izlases kārtībā kaut ko var paskatīties, bet reāli tas jau būs tāpat tās darbinieku darbs. Skaidrs, ne, es vienkārši tā sapratu, tad ļoti labi. Jo tas, ko es arī vairākā, tas ir teikusi, tā ideja īstenībā nāk no pašām pašvaldībām, ka ņemot vērā lielo novadu teritoriju, lauku tā šīs teritorijas, ļoti labs resurs ir bibliotēku darbinieki, bet ne tādēļ, ka viņi tur bakstīs tajā sistēmā, bet viņi var atlāstīt iedzīvotājus, palīdzēt, pieteikties tajā e-pakalpojumu LV. Tas, ko es arī īstenībā šodien sapratu, diskutējot ar kolēģi, ka problēmas būs arī ar tiem cilvēkiem, ir problēmas, bet izaicinājums, kuriem ir pastāv konti, jo viņi jau nevarēs tajā e-pakalpojumos identificēt sevi. Un, nu, tad tās ir faktiski liela daļa lauku teritorijas, kur ir seniori, ja, jo viņi nevarēs izmantot šo digitālo rīku. Varbūt vēl caur kaciem, bet es cik to funkcionalitāti ļoti nezinu. Visi laikam ir šausmās. Man vēl viens jautājums. Jā. Mēs Latvijas ministri vienā diskusijā bijām par šo pašu malku. Ir par bērkubiem, respektīvi par sastrādāt malku. Tātad tam, kā nav šie bērkubi, kas būtības ir tie 60 eiro ienācies. Vairāk viņš nepretendē. Uldis, nemācēšu par tādu nianci pateikt. Es zinu, ka tajā rīkā tiks iestrādāta kaut kāda formula, kur tur rēķina. Un vēl pēdējais jautājums. Ja vienam īpašniekam pieņemsim ir trīs lauku mājas, pārējās dzīvo, nu, pieņemsim ir bērni, viņš kā īpašnieks varēs uz trīs vietās pieņemt? Rīgā, lauku māja, jā, jā, tas nav aizliegts visā Latvijas teritorijā, tu vari deklarēt. Jā, te māju īpašnieks, īrnieks, kopīpašnieks un attiecīga adrese, un sasaist ar attiecīgu adresi. Nē, no amatpersonu noteikti agri izvērties, tas, cik vai tas lēmums ir patiešām korekts, jo arī šobrīd SOKA attiecībā uz sociālo palīdzību ir veidnis, kurus tu izmanto un viņš tev ģenerē attiecību. Ja tev ir atteikums, tad tu izmanto tā automātisko veidni, tad tu vari papildināt un pārskatīt.
Un arī šeit, turklāt, te būs, ko es arī teicu sanāksmē, divi veidi atteikumi. Vai nu tu pilnībā atsaki, jo tu, nu, viņš nekvalificējas, ir jau pārsniegs tu atbalstu intensitāti. Un otrs ir, ja piemēram, jau maisaimniecības 7. Reizi atnāk, un tagad viņš prasa atkal kaut kādu noteiktu apjomu, bet viņam jau tas apjoms ir daļēji jau atmaksāts. Tad tur būs, kad, faktiski vēl viens pat neatteikums, bet lēmums par to, ka šo atbalstu piešķir daļēji apmērā, jo viņš ir izmantojis šo te atbalstu iepriekš daļēji. Pārbaudīt arī likumā, kas ir ielikts izlases veidā pārbaudīt. Es gan teicu, es nezinu, ko viņi šobrīd pārbaudīs, viņiem iesniegs pārskatu, viņiem automātiski var saskaitīt, vai cipari viņi iet kopā. Ja viņi grib, teiksim, tās lietas, manu lietas, bet dokumentus skatīt, tad nu, tas ir vēl viens stāsts. Bet tas, ka valsts kontrole būs, ar to ir jārēķinās, tādēļ es arī uzsvēru, ka ir ļoti svarīgi tās procedūras izstrādāt pašvaldībā. Pašiem saprast, kas par ko atbild, kāda ir kārtība. Es domāju, ka lielā mērā palīdzēs arī tā pirmdienas konference, jo Zvezdendats tiešām jau sīkumos stāstīs par to, nu, gan aprēķina, gan algoritmiem, un tas pieļauj būs palīdzoši arī jums sakārtot tās domas par tiem procesiem. Bet valsts kontrola būs cits punkts. Paldies, Ilze, par optimistisko nobeigumu. Nākošā tēma mums ir ikmaiņas pašvaldību atlīdzības sistēmā un kolēģi pieredze no vārda ekspertē. Patrīja Viņiče pieslēgsies attālinātiem. Lūdzu. Labdien! Labdien visiem! Es ceru, ka mani var redzēt un dzirdēt. Pamājiet man, ja ir kādas problēmas ar to. Es esmu ļoti priecīga būt pie jums, un man ir žēl, ka es nevaru izbaudīt Latgales viesmīlību šobrīd. Bet, nu, mēģināšu, izmantojot izdevību, ka jūsu ir tik daudz, sniegt, nu, tādus kopējus, vispārīgus, bet arī pietiekam jau pieredzē balstīs cietēkums par to, kā, nu, tik galā ar tiem izaicinājumiem, kas jums visiem ir diezgan līdzīgi, saistītībā ar atlīdzības reformu. Un, lai mazliet paskaidrotu, kāpēc man ir tiesības runāt par šo jautājumu, es atzīmēšu, ka ar atalgojumu sistēmām, arī ar darba sniegumu vadības sistēmām es strādāju jau ilgus gadus, gan valsts pārvaldē, gan kā ārējs konsultants privātajā sektorā, gan arī esmu strādājis ar vairākām pašvaldībām. Un pavisam nesen man arī ir bijis tas gods strādāt ar vairākām pašvaldībām, un tad tulīt aiz manis par to, kā mums ir veicies un kas mums ir izdevies šajā sadarbībā, tālāk stāstīs Tukuma novada pašvaldību. Tāpēc es izvairīšos no konkrētiem piemēriem, jā, jo, lai neatņemtu iespēju to izstāstīt pašiem darītājiem. Un varbūt sāksim ar to, kas tad ir tās galvenās lietas, kas ir šobrīd savādāk. Un, nu, protams, ka pirmā, kas nāk prātā, ir jauns, nu, lielā mērā pārveidots amatu katalogs. Tur ir jaunas saimes, tur ir nākuši klāt līmeņi, citi līmeņi ir pazuduši, ir dažiem līmeņiem ir cita mēnešauga grupa, un vispār grupu skaits tagad ir savādāks, un pirmā grupa ir nosvītrota, un ir nākuši klāt jaunas grupas, un tas varbūt vismaz liet arī mulsina.
Bet došu jums dažus ieteikumus, kā ar to strādāt. Tad jauna, pilnīgi jauna ir mēneša augstskala un jauna tādā ziņā, ka ja kādreiz mums bija noteikts tikai maksimums un mēs īsti nesapratām, kāda tad ir tā normālā alga, kāda būtu ieteicamā alga un kāda būtu tā minimālā robeža, zem kuras nevar iet. Tad šobrīd tas ir pavisam skaidrs. Nu, un tie, kas pielīdzinājās vai, teiksim, izmantoja valsts pārvaldes pieeja trīs kategorijām, tad šādu kategoriju vairs nav, un tā vietā nāk tāds jēdziens kā individuālās mēneša algas pakāpes, ja individuālā mēneša alga. Nu, un lai tā mazliet nofokusētos, ko mēs saprotam ar vārdu alga, tad var teikt tā, ka alga var būt amatam, un tas rodas no amata klasifikācijas saimē un līmenī, un tur rodas mēneša algu grupa, un tātad amatam alga faktiski ir intervāls. Tas nav viens skaitlis. Savukārt cilvēkam algu nosakot, mēs šajā intervālā atrodam konkrētu punktu, konkrētu skaitli, un šis skaitlis tad balstās uz to, kā mēs esam novērtējuši pēc kritērijiem cilvēka kvalifikāciju, kompetences, darba sniegumu. Nu, un kā mēs saprotam no šī skaidrojuma, tad faktiski mūsu taisnīgais atalgojums sākas ar pareizu amata klasifikāciju. Ja mēs šeit nokļūdāmies, tad tam seko tālāk vairāku kļūdu virkne. Nu, un kā jau lielās sistēmās, kurā mēs visi esam vienā laivā vai vienā tādā lielā baseinā, gan valsts iestādes, gan pašvaldības, mums ir jāatrod sava vieta tajā. Un jaunā sistēma gan nosaka zināmas kopīgas lietas, kā piemēram mums ir vienots amatu katalogs, mums ir viena, nevis vairākas mēnešāku skalas, mums ir noteikts likumā intervāls no minimuma līdz maksimumam, un likums arī ir iezīmējis kopīgos pamata kritērijus. Bet vienlaikus šī sistēma dod iespēju arī lielai elastībai. Piemēram, kopējā intervāla ietvaros mēs katra pašvaldība, katra iestāde varam mazliet koriģēt intervālu, nu, nekādā gadījumā neejot pāri maksimumam, bet tā intervāla ietvaros mēs varam novilkt mazliet šaurāku tuneli vai mazliet pabīdīt viņu uz vienu vai uz otru pusi, kamēr mēs vien turamies lielajā kopējā intervālā. Mēs varam mazliet šādi dreifēt, un tas pat nav nemaz tik neloģiski, ņemot vērā to, kā mēs arī pavisam šajās dienās uzzinājām, kāda ir algu līmeņa valstī, un ka tajā ir reģionālas atšķirības, ja, tad to mēs varam arī drusciņi iezīmēt. Bet kopumā šīs intervāls ir tas tunelis taisnīgam atalgojumam. Tātad, kamēr mēs tajā turamies, mēs varam teikt, ka mēs šajā valstī, kur, kā mēs zinām, ir mīļa, bet nav liela, ja, tad faktiski pārāk lielām atalgojuma atšķirībām nebūtu pamata. Nu, lūk, vēl individuāls ir tas, kur mēs varam pielietot absolūtu radošumu un būt ļoti specifiski, ir tas, cik mums to soļu būs. Mēs varam taisīt 7 soļus vai 9 vai 11, dažādi mēs varam rīkoties, kamēr vēl vienu mēs saprotam, kāpēc tieši mēs tā darām. Un tālāk, jo slēdos par to es arī pastāstīšu. Nu, un visbeidzot, jā, kādi tad mūsu kritērija būs? Kā tad mēs raksturosim kvalifikāciju, kompetences un darbu sniegumu un pieliksim vēl darbu apjomu klāt? Kā mēs tieši to darīsim? Tā ir mūsu pašu izvēle, un te mēs esam saimnieki. Nu, lūk, un tad ņemot par pamatu šādu pieeju, mēs visi esam vienā sistēmā, bet mēs varam atspoguļot savas īpatnības. Tāda iespēja mums ir. Nu, tas, ko es novēroju, strādājot arī ar pašvaldībām pēdējā laikā, tieši reformu ieviešot, ir, un man daži tādi ieteikumi ir paskatīties uzmanīgi, vai tiešām ir pamats pieņemt, ka tā vecā iepriekšējā klasifikācija ir bijusi pareiza. Dažreiz mēs vienkārši pārliekam, un nosaukums mainījies, numurs ir mainījies, līmenis ir drusciņi, varbūt savādāks skaitlis, romiešu skaitlis, bet mums liekas, ka tas ir tas pats. Bet ziniet, dažreiz tas nav gluži pamatoti, jo
iepriekšējā periodā, tā kā ilgstoši nebija nekādu pārmaiņu atlīdzības sistēmā, mēs mēģinājām koriģēt konkurētspējas trūkumu ar klasifikāciju. Paceļot drusciņu augstāk, ieliekot augstākā grupā, mēs varējām tiekties uz augstāku atlīdzību. Bet faktiski tas nebija atbilstoši amata sarežģītībai un atbildībai. Tāpēc ieteicams šajā pārklasifikācijas procesā diezgan kritiski raudzīties arī uz esošo klasifikāciju. Faktiski, pārklasificējot amatus lielām izmaiņām, ja nav bijušas šādas te kļūdas, kā es tikko minēju, nebūtu jābūt. Nu, piemēram, ja iepriekš amats bija 7. Grupā, bija 8. Grupā, tad tagad tā atbilstošā grupa ir 7. Ja tas nav pazeminājums, tas ir vienkārši tāpēc, ka 1. Grupa tika svītrota. Nu, un te jūs varat arī tādu kontroli ieviest, ja? Tā grupas maiņa ir par divām grupām vai pat par vienu vai divām grupām uz augšu, uz leju, pārbaudiet vēlreiz, kā tas tā ir gadījies. Ja? Un it sevišķi pieauguma par vienu vai divām grupām uz augšu prasīs ļoti liels finanšu iekuldījums. Ja? Tāpēc, ka tas jaunā skalā ir diezgan izaicinoša, no tādā ziņā, ka viņa ir augsta. Lūk, es vēl ieteiktu darīt tā, kā dara man pazīstamajos gadījumos, ka iestādes, jā, viņa sākotnējo klasifikāciju veic pašas, jo tas ir diezgan liels apjoms jums visiem, tagad lielajos novados ir diezgan daudz amatu, bet būtu labi, ja būtu tāda centralizēta darba grupa, ja to tā var nosaukt, kura pārskata visu kopumā un pa horizontāli un pa vertikāli iekšēji pašvaldībā pārbaudu un arī kalibrē. Maina tur, kur jūs saskatāt nepamatot klasifikāciju un kļūdas. Es domāju, ka ir šī tiešām laba iespēja, un to arī pašvaldības dara, vienlaikus pārskatīt arī amatu nosaukums, jo saplūstot novadiem, jūs saskaraties ar to, ka vienu to pašu amatu esat saukuši dažādās vietās dažādi, šis ir labs brīdis to novienādot, pārskatīt, pasakot līdzi arī profesiju klasifikātoru kodiem, jo kodi ar to savu pirmo ciparu šajā kodā nosaka, cik amats ir sarežģīts. Un 9. Grupas kodi, piemēram, liecina par ļoti vienkāršu amatu, un 2. Grupas kodi liecina par sarežģītu amatu, par augstu amatu, un 1. Grupas amati ir vadītāji amati. Tātad pārliecināties, ka jums saskan tas, kur amats ir mēnešā grupās augstāk vai zemāk, ar to, kādu nosaukumu jūs tam esat piešķīruši. Es ieteiktu visus amatus likt vienā garā lielā tabulā, Excel failā, jo tad jūs varat šīs kontroles un analīzi efektīvāk veikt. Jūs varat pielikt klāt šai tabulai arī algas, arī izveidot ar formulu palīdzību sasaisti ar intervālu, un tad jūs varēsiet vienā šajā pašā tabulā redzēt, cik tālu jūsu algas atbilst vai atpaliek no minimuma, no viduspunktu, no maksimuma. Tātad tas šeit tīri tehniski, ja, ir dažādi tādi rīki, kas jūsu pašu darbu var atvieglot. Un visbeidzot, tāds mazs ieteikums pārdomām, tā kā jūs esat tagad visi kopā, valsts pārvalde pirms kāda laika ir atvērusi amatu klasifikāciju, ievietojot to atvērto datu portālā, un šeit lūk ir saite. Un ko tas palīdz? Viena iestāde var paskatīties, kā cita iestāde ir amatus klasificējusi. Tad, kad ir šaubas par kādu amatu klasifikāciju, vai arī tiek veidots jauns amats, un mēs īsti nezinām, kā to klasificēt, mēs vienmēr varam paskatīties, kā citi to dara. Un man šķiet, ka arī pašvaldībām tas būtu ērti un izdevīgi, jo jūsu amati lielākajā apjoma daļā ir ļoti līdzīgi. Un to klasifikācijai attiecīgi vajadzētu būt līdzīgai. Un šāda atvērtība ir ceļš uz taisnīgumu. Tā ka tas tāds mans ieteikums pārdomām. Viesmas komentārs šajā saitē, ko jūs redzat, vēl nebūs pavisam jaunās klasifikācijas, jo tā vēl notiek, ja vēl nav beigusies pārklasifikācija, un dati šeit tiek ievietot divreiz gadā. Tā ka tas mazliet viņai jāpagaida, bet nu, veco klasifikāciju šeit var redzēt. Tā, es skrienu uz priekšu, lai nekavētu daudz laika, un ķersimies tagad pie nākamās tēmas, kas ir individuālās
mēneša algas noteikšana. Un vispirms par to, kāpēc ir nepieciešama tāda individuāla mēneša alga, kāpēc nevarētu visiem viena nosaukuma amatiem būt vienāda alga. Nu, pirmām kārtām atlīdzības likums, un šeit es lietoju saīsināt nosaukumu, paredz, ka darbinieka individuālo mēneša algu nosaka, ņemot vērā amata saimi un līmeni, tātad vispirms mēs saprotam amata vērtību, un kvalifikāciju un kompetences un darba sniegumu līmeni. Un, piemēram, tas ir runāja tieši par pašvaldībām, 4.2. pantā pieminēts, 11. pantā arī tas ir pieminēts. Tātad tas ir likuma līmenī jau noteikts, ka mēs diferencēsim algas atbilstoši gan amata sarežģītībai, gan darba kvalitātei, amata veicējam. Nu, un valsts ministru kabineta noteikumi par valsts institūciju, amatpersonu, darbinieku darba samaksu, un tur ir arī pieminēts tirgus koeficients, tur jau ļoti precīzi ir aprakstīts, kādi kriteriji ir jāizmanto, nosakot individuālo algu intervāla ietvaros, un tur ir tad uzskaitījums kvalifikācija un kompetences, darba snieguma līmenis un regulārais darba apjoms. Un pat, ja tas jums nav tieši saistoši, tad jūs varat noteikt arī no tā, skatīties un pielietot to, kas jums dara. Nu, nu, uz visbeidzot, es teiktu tā, ka ņemot vērā tomēr ļoti lielo dažādību, gan budžeta iespējās, gan tajā, kādas mēs prasības izvirzām, kādi tie mūsu amati ir, kādi ir mūsu darbinieki, viņi ir atšķirīgi. Tad ir objektīva nepieciešamība pēc šādiem kritērijiem. Un es te gribētu citēt arī Kristofu Demki, kas pēdējos gados ir viens no vadošajiem tādiem valsts pārvaldes darba analītiķiem. Viņš ir pamanījis tādu lietu, ka tā doma, ka izturēties taisnīgi nozīmē pret visiem izturēties vienādi, vairs nav mūsu laikmeta paradigma. Mūsdienās lielākā daļa cilvēku uzskata, ka pret cilvēkiem ir jāizturas atšķirīgi, lai būtu taisnīgi. Nu, vienīgi mums ir jāprot to pamatot, ja, ka tā atšķirība ir argumentēta ar mūsu kritērijiem. Tas, kurš strādā labāk, kvalitatīvāk, kurš ir uzticamāks darbinieks, kurš uz ko mēs varam paļauties, ka viņš vienmēr sasniegs augstāko rezultātu, viņam var būt augstāks atalgojums, un tas balstās uz mūsu noteiktiem kritērijiem, un tas šī sistēma ir pilnībā caurskatāma. Nu, lūk, un tāpēc es arī gribētu četrus principus šeit atzīmēt, kuriem mums vajadzētu visiem sekot līdzi un vadīties pēc tiem. Pirmkārt, tas, protams, ir taisnīgums, un taisnīgums, kā mēs zinām, nozīmē līdzīgs atalgojums par tādas pašas vai līdzīgas vērtības darbu, kvalifikāciju un kompetencēm, tātad amata vērtība un darbinieka snieguma vērtība, ja sakrīt, tad algai būtu jābūt ļoti līdzīgai. Ļoti svarīgi ir caurskatāmība, jo tad, kad cilvēki nesaprot sistēmu, viņi nesaprot, kā tad tas tā ir gadījies, ka man ir tik un Jānim ir tik, tad sajūta rodas tāda, ka algas nav taisnīga. Tātad skaidrībai, caurskatāmībai pievērsīsim lielu uzmanību. Atceriesimies arī to, ka orientāciju uz rezultātu mēs varam vai nu veicināt, vai arī bremzēt. Un šie sistēma ir domāta tā, lai redzot kritērijus, redzot, kā tas tiek realizēts, darbinieks vēlētos strādāt arvien labāk, mācīties, iegūt jaunas prasmes, parādīt sevi, sasniegt augstāku līmeni, jo tas ļoti taisnīgi un pamatot rezultātos tad arī augstākā atlīdzībā. Un visbeidzot elastīgums, mums ir jābūt iespēja pielāgoties dažādām situācijām. Krīzes nāk un iet, mainās lietas, lūk, reformas notiek. Mums ir jābūt tādai sistēmai, kas pietiekami elastīgi reaģē dažādās situācijās. Un arī pietiekami reaģē uz to, ka mūsu budžets varbūt kļūst arvien lielāks, jāatcer, un es jums to novēlu, lai tā būtu, vai arī tas stāv uz vietas, vai varbūt ir kaut kāda samazinājuma, lai tā sistēma ir pietiekami spējīga to visu absorbēt. Nu, un runājot mazliet par jēdzieniem, ko es tālāk lietošu, ja, lai būtu pavisam skaidrs, ko es ar katru domāju, tad individuālā mēneša alga ir tāda alga, kas tiek noteikti ņemot vērā amata klasifikāciju un individuālās mēneša algas pakāpe, kuru mēs esam noteikuši. Nu, un tad tā pakāpe ir līmenis intervālā.
Ja, un to līmeni mēs identificējam novērtējot kvalifikāciju, kompetenci, darba sniegumu un regulāro darba apjomu. Un intervāls savukārt ir tā amplitūda no minimuma līdz maksimumam, un kritērijus tad mēs izmantojam, lai mēnešākus pakāpi noteiktu. Nu, un šeit tāds piemērs, kā varētu izskatīties mēnešāku skala ar pakāpēm. Es izmantoju šeit 7 pakāpes, bet tā skaits ir jūsu pašu izvēle. Jo tātad minimums, viduspunkts un maksimums, tās iekrāsotās kolonas ir likumā noteikts, bet izteiktas koeficientos. Šeit es esmu paņēmis 2022. Gada skalu absolūtos skaitļos. Nu, tā kā tas intervals ir diezgan plašs, tad mēs viņu parasti sadalām soļos. Šeit apmēram ar dažiem izņēmumiem tas solis ir 10%. Izņēmumi ir saistīti ar to, ka mēs nevaram maksāt mazāk nekā ar minimālā alga, un tur faktiskais skaitlis būtu mazāks, bet mēs esam viņu iezīmējuši pie 543. Tad otrs ierobežojums ir ministra prezidenta alga un ministru algas. Šie maksimumi augstākajām grupām ir piezemēti mazliet, lai nepārsniegtu šīs valsts augstāko amatpersonu algas. Tādā veidā tas solis nav konsekvents visur, ja, bet tā caurmērā tas ir šāds. Gribu paskaidrot arī, ka viduspunkts ir, tieši viduspunkts ir tas skaitlis, kas ir pielīdzināts darba tirgus atalgojumam. Tātad privātā sektora algas par līdzīgas vērtības darbu mīnus caurmērā 20%. Un caurmērā tas nozīmē, ka lielai daļai šo mēnešo grupu tie ir mīnus 20%. Zemākajai grupai praktiski nav atkāpes no privātā sektora līmeņa, un augstākajām grupām šī atkāpe ir lielāka, tāpēc, ka mēs vienkārši nevaram, nu, nevarot pārsniegt ministra prezidenta algu, tad iznāk mazlietiņ to atkāpi taisīt lielāku no tirgus algām. Tātad, varētu teikt tā, ka ja cilvēks pilnībā atbilst savam amatam un atrodas pareizajā mēnešā grupā, tad viņa algai vajadzētu būt ap šo zaļo viduspunktu, vai trešā, vai piektā pakāpa, vai ceturtā, bet aptuveni šajā zonā. Nu, un zem minimuma atrasties tas nozīmē, ka tātad, ja viduspunkts ir 20% no privātā sektora algas, tad minimums ir 50% no privātā sektora algas, jo tas ir viduspunkts mīnus 30%. Un ja tad mūsu algas ir vēl zem tā, tad mūsu cilvēki faktiski ir diezgan nesamaksāti, ja salīdzina ar privāto sektoru. Nu, lūk, un tāpēc šies te minimumi un maksimumi te ir iezīmēti kā sarkanas robežas, kurām pārkāpt nevajadzētu. Nu, realitāte, protams, ir tāda, ka mums ir amati, kas ir zem minimuma, un ir pat tādi daži gadījumi, ko mēs redzam, kas ir, kad amats atalgojums pārsniedz maksimumu. Kā orientēties intervālā? Es paņēmu šeit 9. Mēnešā grupas intervālu ar 7 pakāpēm. Tātad viss šī amplitūda ir intervāls, un ja sadalām to 7 soļos, ja, tad mēs iegūstam 7 pakāpes. Nu, un tad, ja mums pēc vērtējuma sanāk kāda no šīm pakāpēm, piemēram, 5, ja, tad tā ir tā individuālā mēneša alga. Nu, un runāt par to, kā tad darbojas šie individuālās mēneša algas kritēriji, tīri vispārīgi runājot, tad tuvāk minimumam būtu cilvēki, kuriem kaut kas vēl nav īsti optimālā līmenī, vai darba sniegums, vai kvalifikācija, vai darba apjoms ir pazemināts. Pa vidiņu vajadzētu būt cilvēkiem, kuri atbilst amatam, kā jau es minēju, un tad tās augstākās pakāpes ir domātas mūsu izcilākajiem darbiniekiem. Jā, nu, un ja tā mēs mērītu, un mūsu jau ir diezgan daudz, mēs varam izmērīt. Mēs nonāk līdz secinājumam, ka apmēram 70% darbinieku mums ir atbilstoši amatam. Bet mums ir arī izcilnieku, taču tie nav visi, un tā nav puse. Līdz 15% darbinieku var būt virs vidusmēra no snieguma un kvalifikācijas viedokļa. Un arī apmēram tikpat daudz var būt zem vidusmēra. Un tagad mazliet paskatīsimies, kā tad mēs mērām to,
cik lielā mērā cilvēks atbilst amatam vai nē. Tad tie likumā minētie trīs aspekti, likumā un noteikumos minētie trīs aspekti, ko tad mēs varam arī interpretēt savā atlīdzības sistēmā. Pirmais ir kvalifikācija un kompetences, un tas ir ieguldījuma kritērijs. Tātad tas, ko cilvēks ienes darbā ar savis, no sevis, ar savām prasmēm un kompetencēm. Un mēs to varam dažādi izteikt vārdos, ja? Mēs varam to pielāgot konkrētā amata specifikai, izdalīt, piemēram, ka ir nepieciešams kāds sertifikāts, kāds prasmju apliecinājums vai kādu kursu apmeklēšanu vai kaut kas, ja? Un mēs tā ļoti varam precīzi to noteikt, ja vēlamies. Bet tā kopumā runājot, šim kritērijam var būt vismaz trīs līmeņi, pavisam vienkārši, vai nu, optimālais līmenis, vai virs optimālā, vai arī zem optimālā. Var, protams, sadalīt sīkāk, piemēram, piecos līmeņos. Intelektuālā darba veicējiem trīs varbūt ir drusciņi par maz, ja, un tad mēs dažreiz ejam tālāk un liekam piecus līmeņus galvenais, lai šajā skalā, ko jūs izmantojat, ir vidus. Tāpēc, ka lielākā daļai būs vidus. Nevajadzētu lietot četrus vai sešus līmeņus, bet tādu tad nepārskaidļa skalu. Ja jūsu esošajā darbasnieguma novērtēšanas sistēmā jau ir šādi kritēriji, jūs varat izmantot šos vērtējumus, ja vien jums ir pārliecība, ka tie ir objektīvi. Jo nu, ar to objektivitāti šīs sistēmas nevienmēr ir pazīstamas. Ja, un ja mēs neesam līdz šim īpaši kontrolējuši, mēs esam ļāvuši katram vērtēt kā pēc saviem ieskatiem, mēs arī varbūt neesam īpaši mācījuši vadītājus vērtēt, tad mēs varam nonākt līdz tādai situācijai, kad izrādās, ka mums visiem ir izcils kvalifikācijas līmenis. Un tas, protams, nav iespējams. Par darba sniegumu runājot, tad tas ir rezultāti kritērijas atšķirībā no pirmā. Tas raksturo tipisko snieguma līmeni darbinieku, salīdzinoši ar citiem līdzīgi darba veicējiem. Arī šeit ja, ir vismaz trīs līmeņi – optimālais, virs optimālā, zem optimālā. Bet ļoti bieži ir sevišķi intelektuālā darba veicējiem mēs izmantojam piecus līmeņus. Un atkal mēs varam, ja mūsu sistēmā līdz šim ir bijis kāds kritērijs par mērķu sasniegšanu vai amatu pienākumu izpildi un kvalitāti, tad mēs to varam izmantot, ja tad cilvēki jau to pazīst. Bet atkal tie vērtējumi būtu izmantojami tad, ja mēs zinām, ka mēs esam rūpīgi piestrādājuši, lai šis vērtējums būtu taisnīgs, pamatots un nebūtu tā, ka mums visi ir izcili darba veicēji, kaut gan mēs zinām, ka dzīvē atšķirības eksistē. Nu, visbeidzot, tas jauninājums, varbūt, par ko mēs iepriekš neesam tā īsti runājuši, un tas ir regulārais darba apjoms. Kāpēc šāds kritērijs parādījās, tas ir saistīts ar to, ka amatu katalogs apraksta funkcijas un gradē sarežģītību, bet vispār nekādā veidā neraksturo darba apjomu. Un faktiski mums it kā pietrūka rīku, lai diferencētu dažādu intensitāti. Un šeit es domāju tieši regulāro intensitāti, nevis tādu īslaicīgu darba slodzes pieplūdumu, kāds ir piemēram grāmatvežiem, tad, kad viņi gatavo gada pārskatu. Ja, tas periods paiet, un tad pēc tam ir atkal mazāk tā slodze. Par to es nerunāju. Es runāju par tādu pastāvīgu darba apjomu atšķirību. Arī šeit ir iespēja pamata trīs līmeņi, kā jau jūs ievērojat, optimāls virs un zem. Man jautā, ko tad mēs varam darīt ar šo kritēriju, ja mums nav izstrādāti līdz šim mērījumi. Teikšu tā, nu, ja nav izstrādāti, tad pirmām kārtām vadītājiem būtu jāpaskatās, vai viņi var teikt, ka visi viņa darbinieki vienlīdz noslogoti. Ja tā ir, tad visiem šeit var būt nu, trīs līmeņu skalā vērtējums divi, tad optimāls. Ja? Tad viņš ir varējis sadalīt šo darbu apjomu visiem vienādi. Ja viņš nav varējis, un tas nav tiešām iespējams objektīvi, tāpēc, ka tas darba raksturs katram ir mazliet savādāks, un tur nevar neko īsti izmainīt, nu, tad viņš pats var teikt, ka lūk šim vienam vai diviem darbiniekiem man ir virs. Un lūk, man ir arī viens, kuram ir zem optimālā. Ja? Un tad tas ir vadītāja
vērtējums, kuru viņš, protams, var arī paskaidrot. Bet, kā es arī novēroju, un kā arī Tukums tūliņ pastāstīs, šo kritēriju var arī ļoti radoši izmantot, īpaši pašvaldībās, kurās saplūstot novadiem, un ņemot vērā to dzīves realitāti, ka dažādās vietās tā pati funkcija nav tik apjomīga, bet nosaukums ir tāds pats un amats ir klasificēts līdzīgi, jo tur nav īsti lielas variācijas. Ja? Tieši šis regulārā apjoma kritērijs ļoti palīdz izlīdzināt, nu, zināmā mērā, vai izskaidrot, pamatot algu atšķirību. Šeit tāds mazs piemērs, kā var izskatīties kritēriji. Ar to zaļo ir iezīmēti kvalifikācijas kritēriji, un tumšāk zils ir darba sniegums, un visam gaiši zils ir darba apjoms. Bet šajā piemērā tas trūkums ir tāds, ka kritērijiem nav svaru. Katrs no šiem kritērijiem ir tik pats svarīgs, kā visi pārējie. Nu, un piemēram, šajā piemērā, kur ir tikai trīs, kritēriji neizdalot sīkāk, ja, nesadalot katru no tiem. Te mēs esam izmantojuši kritērijiem īpatsvaru. Pasakot, ka kvalifikācija ir svarīga, tā ir 30% svara, bet svarīgāks ir darba sniegums, darba kvalitāte, un mēs esam piešķīruši tam 60% īpatsvaru. Un darba apjoms ir mazāk svarīgs ar 10% īpatsvaru. Un mēs esam novērtējuši punktu skalā, mēs esam noskaidrojuši pakāpes koeficientu, un mūsu sistēmā, piemēram, no 9 pakāpēm tā, tad būtu ar šādu koeficientu 5. Pakāpe. Nu, ko es varētu varbūt pieminēt no novērojumiem, kā šobrīd strādā pašvaldības tieši ar šīm lietām? Droši es arī iesaku diferencēt un pielāgot kritērijus amatu dažādībai. Piemēram, jūs varat amatu sadalīt loģiskās grupās. Nu, visvienkāršākās ir, protams, vadītāji un speciālisti, bet varētu izdalīt arī tehniskos darbiniekus. Piemēram, pirmās un otrās grupas amatu pārstāvis, jo jūs varat nosaukt par tehniskajiem darbiniekiem un mazliet savādāk strādāt ar kritērijiem un arī ar skalu, ja, šajā grupā, ņemot vērā, ka tas darbs ir salīdzinoši vienkāršāks. Jūs varat variēt gan pašus kritērijus, ja, kādi jums kritēriji, ko jūs saprotat ar kvalifikāciju, gan ar vērtēšanas līmeņu skaitu, piemēram, manā piemērā vienā bija tur 5 līmeņi, bet jūs varat izmantot 3 līmeņus tikai. Ja, mazāk par 3 tas būtu droši vien jau nepamatoti. Un ar svariem arī ir iespējams variēt. Ja, cik lielu svaru jūs piešķirat kritērijam? Piemēram, apjom kritērijam tukumā ir 40% svara. Ja, tad tas ir ļoti nozīmīgs kritērijs. Un tā ir jūsu, tas tad ir jūsu lēmums, un jūs to varat arī pamatot. Pakāpju skaitu jūs varat variēt. Nebūt obligāti nav jābūt 7, jo tas nozīmē, ka solis ir apmēram 10%. Solis var būt mazāks, un tad šo soļu ir vairāk. Ja, tad mēs soļojam pa tādam mazākam, mazākai atkāpītei, bet to soļu ir vairāk. Un tas no tā tad izriet, cik liela ietekme uz budžetu ir konkrēta cilvēka pakāpes maiņai. Ja? Tātad vai tā ir lielāka, 10% piemēram, vai mazāka. Tās darba slodzes atšķirības, kas veidojas jums viena nosaukuma amatiem dažādos pagastos, kā jau es minēju, var risināt ar darba apjomu kritēriju un to, ko mums brīnišķīgi izstāstīs. Un visbeidzot, ja jūs sastopaties ar amatiem, kurus jums ir ļoti grūti atrast vai noturēt, tur ir liela mainība, tad jūs varat attiecībā uz tiem piemērot atšķirīgus nosacījumus. Tie, protams, ir jādokumentē, jā, lai sniegtu šo taisnīgumu sajūtu un skaidrību. Tos var nosaukt par atslēgas amatiem. Tiem var piemērot arī tirgus koeficientu. Ministru kabineta noteikumos ir uzskaitīts, kuriem amatiem, kurām profesijām šobrīd ir piemērojams tirgus koeficients un cik liels. Tātad no tā var vadīties. Bet jums varbūt problēmas ir nevis ar IT amatiem tik ļoti, bet varbūt ar sabiedrisko attiecību speciālistiem vai būvinženieriem, ja, kuru nav tur tajā sarakstā. Līdz ar to jūs to varat risināt, nu, ar atslēgas amatu tādu
izdalīšanu, ja, un šiem atslēgas amatiem jūs piemēram varat piemērot plus vienu pakāpi tai, kāda iznāk, kad jūs viņu novērtējat pēc kritērijiem. Un tad visbeidzot, man vēl ir 9 minūtes, es īsi iezīmēšu to ceļu, kā nonākt līdz tādai taisnīgai sistēmai, kurā katram ir viņam pienākošā alga. Tie svarīgākie soļi, manuprāt, ir 6. Tad sākot ar to, ka mums ir darba grupa, kurā noteikti ir ietverta personāla un finanšu speciālisti, kas tad saliek galvas kopā, ieklausās cilvēkos un izstrādā iekšējo kārtību, kā individuālā mēnešāka tiks noteikta un kāds plāns šeit jums būs ieviešanai. Noteikti svarīga loma ir vadītājiem, tāpēc, ka nu, tiešais vadītājs vislabāk var novērtēt cilvēku kvalifikāciju un sniegumu, un te komisijas nepalīdzēs. Ja tieši vadītāja ikdienas vērojums ir tas, kas rada skaidrību par to, kā cilvēks strādā. Un viņš šo vērtējumu var sniegt pavisam vienkāršā veidā. Jūs redzējāt 3 kritēriju, piemēram, ja, un vadītājs tos novērtē. Bet mēs nevaram arī pavisam tiešā veidā tālāk strādāt ar šiem vērtējumiem, tāpēc, ka cilvēkiem ir tendence, un tā ir labi pārbaudīta un novērota, mazlietiņa dažādi redzēt vienu to pašu situāciju. Tāpēc ir vajadzīga tā saucamā kalibrēšana. Pirmām kārtām vadītājiem ir jālūdz paskaidrot, ja viņš vērtē virs vidusmēra vai zem vidusmēra, un tad šī darba grupa samēro visus šos vērtējumus un arī izvērtē skaidrojumus, un dažos gadījumos var kalibrēt to vērtējumu, respektīvi nevis pašu vērtējumu, bet to pakāpi, kura iznāk vērtēšanas rezultātā. Jo ilgāk jūs to darāt, jo labāk vadītājs saprot un vienādāk skatās uz darba sniegumu. Nevis tas nenozīmē nonivelēš, tas nozīmē vienveidīgu pozitīvā ziņā vienotu pieeju. Skatām uz kvalifikāciju un skatām uz darba sniegumu un arī apjomu. Jo pretējā gadījumā, jūs zināt, ir cilvēki, kuri ļoti augstu vērtēdami savus vadītu darbinieks, viņi saka, man visi ir uz 5, man visi ir izcilnieki. Ja, un tad kāds cits ir ļoti prasīgs pret sevi un pret saviem darbiniekiem, un šie darbinieki nekad nespēja izpelnīties neko vairāk par vidēju vērtējumu. Un abos gadījumos tās ir vērtējumu kļūdas. Un tātad ir svarīgi, ka mums ir kaut kāda kopa darba grupa, kurā ir arī vadītāji piedalās, un kurā viņi argumentē un savstarpēji sarunājas un pārskata un kalibrē šos vērtējumus. Nu, protams, ir vajadzīgs tāds brīdis, kad mēs aprēķinām savus budžeta iespējas, jo pilnīgi droši ir tas, ka uzreiz mēs visiem viņu pakāpes samaksāt nevarēsim. Un, protams, ir arī vadības lēmums par to, kāds būs tas algu līmenis mums šogad, šajā konkrētajā budžeta gadā. Mēs arī varam, un vadība var noteikt, nu, zināmus limitus, grieztus pieaugumiem. Tad mēs varam noteikt, ka pieaugumi, ja tādi ir, un mēs varam viņus atļauties, tie nekādā gadījumā nepārsniec, piemēram, 30%. Nu, un visbeidzot, šī te algu kritēriju vērtēšana un kalibrēšana, pārskatīšana, tai dabīgi vajadzētu būt ikgadējai. Tomēr mēs varam arī dažreiz noteikt, ka mēs, piemēram, šo algu līmeni nosakām uz 2 gadiem. Un tad pēc 2 gadiem mēs atkal skatīsimies. Ja, tātad tas ir atkal jūsu iekšējais lēmums. Nu, un galvenie posmi ieviešanā raugoties no šodienas līdz pat 27. Gada sākumam, kad būtu jābūt visiem skalā iekšā, tad mums nevarētu vairs būt cilvēki, kuriem alga ir zem minimālās robežas. Tad mums ir noteikti vajadzīgas tāda sagatavošanās, un to jūs visi tagad arī darāt, jūs pārklasificējat amatus, jūs nosakāt intervālus, kritērijus un pakāpes un to visu. Tad ir tas brīdis, kad šī sistēma sāk ieviesties, mēs vērtējam kritērijus un mēs veicam pirmos aprēķinus par nepieciešamo budžetu, un mēs skatāmies, kas ir pirmie soļi algu izlīdzināšanā, ja, lai tuvotos tām pakāpēm, kas cilvēkiem ir noteiktas. Nu, un tad
nākamajos gados mēs raugāmies, kā mēs varam pakāpeniski pieaudzēt algas tiem, kuriem tas ir nepieciešams. Ja? Jo ne visiem ir neatbilstoša alga, bet daļai noteikti ir. Un šai pieaudzēšanai, protams, visu laiku ir jābūt esošā budžeta ietvaros, ņemot vērā savas iespējas, bet arī meklējot jaunas. Nu, un, protams, ka tāds atslēgas jautājums ir, kā rīkoties, ja esošais budžets ir nepietiekams, lai samaksātu tās pakāpes, kuras atbilst cilvēka vērtējumam un kalibrētajam vērtējumam, ja tad taisnīgai algai. Tad pirmais, ko es gribētu uzsvērt, ka neatkarīgi no tā, cik jums ir liels algu budžets, vērtējumam ir jābūt taisnīgam un klasifikācija jābūt pareizai. Mums nevajadzētu pieregulēt klasifikāciju pie tā, ko mēs varam samaksāt. Nu, izņemot to situāciju, kā es minēju, ka iepriekš tā klasifikācija ir bijusi pārspīlēta, tad sākam ar pareizu vērtējumu. Nu, un tad nākamie soļi, ko mēs varam darīt, redzot, ka mūsu iespējas ļoti vēl atpaliek no tā, kā vajadzētu būt, tad viena lieta, ko mēs noteikti darām, mēs jau tajā sākuma posmā jau tā nomērķējam uz noteiktu vietu šajā intervalā. Mēs varbūt uz kādu laiku nosakām mazliet nobīdītu viduspunktu. Kā jūs redzat šajā piemērā, ja valsts kopējs viduspunkts ir 1537 un solis uz leju būtu 1307, tad mēs varam paņemt šo trešo pakāpu un izmantot to kā viduspunktu. Tad mēs mazliet nobīdām, mēs sakām, mēs šobrīd nevaram vairāk. Ja? Mēs neesam Rīgā, mēs nevaram. Nu, lūk, jāuzmanās, protams, ar pakāpēm, kas ir zem minimuma, ja teiksim, mēs rēķinātu tādu pašu soli no otrās pakāpes uz leju, tie būtu 915 eiro, bet tie visu laiku jātur tādā uzmanības lokā, jo tas ir zem minimuma, tas nav īsti vairs taisnīgi, no tādas kopējās situācijas viedokļa. Nu un tātad, ko mēs varam darīt, lai visu laiku turētu sistēmu tādā labā pāraudzībā un nepārspīlētu neko? Pirmām kārtām, nu, ja jūs praktizējāt un jums bija piemaksas, tad piemaksu vajadzētu, un it sevišķi pastāvīgās piemaksas, tad piemaksu vajadzētu uzskatīt par algas daļu. Un tātad, jebkurus pieaugums rēķināt no šīs kopsummas, ja tādas vispār jums bija, tad tātad pieaugums skatīties kopsumai, ja, nevis tai algai, kurai vēl bija klāt pievienota piemaksa. Esiet uzmanīgi ar lieliem pieaugumiem, pat tad, ja tie pienāks un jūs varat atļauties, jo lielāks pieaugums par 30% vienā gadā demoralizē cilvēkus, tas ir pārbaudīts, cilvēkiem sāk likties, ka tādi pieaugumi turpmāk būs vienmēr, un tādi noteikti nebūs. Tāpēc esiet uzmanīgi, nosakiet noteiktus griestus šiem pieaugumiem, ja arī tad, ja jums iespēja ir. Atceramies, ka ne visi šobrīd ir nesamaksāti, tā būs tāda situācija, kad izrādīsies, ka, piemēram, dažiem atbalsta amatiem alga jau ir pret viduspunktu un tāda viņam pienākas. Neko darīt, tas nozīmē, ka cilvēks atšķirībā no daudziem citiem ir taisnīgi atalgots, viņam ir līdz šim paveicies. Un tas nozīmē, un gadījumā, ja ir pat vairāk nekā pienāktos, nu, griešana ir ļoti demotivējoša, tāpēc esiet uzmanīgi ar griešanām, kaut arī tehniski to var darīt. Es ieteiktu drīzāk iesaldēšanu, un tas nozīmē, kamēr citiem pieaugumi būs, šiem cilvēkiem stāvēs uz vietas. Un nākotnē jau skala pa drusiņai progresēs, mainoties bāzes algai, tāpēc arī tiem, kuriem šobrīd ir tāds kā nu, iesaldēšana izskatās, ka būs, ja? Tad kaut kāda pieauguma varēs arī būt šiem. Un mans laiks tūliņ beigsies, tāpēc es tā pavisam ātri iezīmēšu. Vēl pēdējos ieteikumus, esiet ļoti atklāti, runājiet ar cilvēkiem, iesaistiet struktūrvienību vadītājus, taisiet Zoom seminārus, kaut vai īsus, jā, lai cilvēki būtu informēti. Jo, ja viņi nav informēti, viņiem sāk likties, ka kaut kas notiek netaisnīgi. Rūpējieties par vērtējumiem, par šo te ļoti sensitīvo informāciju. Kalibrējiet vērtējumus un lai skaidrotājus par mēnešalgas
līmeni būtu viņa tiešais vadītājs, un personāla daļa ir kā iekšējais konsultants. Par to, ko es novēroju pašvaldībās, ir, viens novērojums ir tāds, ka, un arī vēl pārvaldē šāda situācija, ka diezgan daudz darbinieku, vismaz 30%, kuru algas ir zem minimuma. Ja, tātad tas jau ir ļoti nopietni. Un te diezgan daudzas organizācijas izvēlas kaut kā mazināt varbūt to nelielo atpalīdzību, nu, piemēram, līdz 50 eiro vai līdz 30 eiro uzreiz, ja, īpaši daudz neko tur pat nevērtējot vēl. Ja, un tad tādā veidā jūs dabūsiet vairāk cilvēku, kas ir iekšā skalā, ja, ja tas ir finansiāli iespējams. Jūs varat arī tam tālākajam pieaugumam ņemot vairāk, ka nevienam nav tik daudz naudas, lai uzreiz noteiktu pienākošos algu. Jūs varat to samats sadalīt loģiskās grupās, nosakot kaut kādu zināmu prioritāro secību. Nu, un jūs varat arī skatīties, kā jūs varat mazināt vērtēšanas slodzi. Varbūt jūs varat centralizēt aizpildītās vērtēšanas tabulas ar darbinieku datiem, un tad vienīgais, kas vadītājiem ir jāizdara, jānosaka vērtējums. Lūk, nu, ko es gribētu noslēgumā minēt, mēs visi zinām, un mums nevajadzētu aizmirst, ka darbinieka alga būtiski ietekmē viņu apmierinātību ar darbu. Ne obligāti tas ir motivējošs faktors, bet tas ir apmierinātības faktors. Un tātad mūsu darbs ir veidot tādu sistēmu, kurā cilvēki jūtas novērtēti, ja, ka viņu ieguldījums un sniegums ir taisnīgi novērtēts. Un tas noteikti mums neizdosies uzreiz, tam būs vajadzīgi vairāki gadi. Bet ja mēs saprotam, ko mēs darām, mēs mērķtiecīgi virzāmies, ja, tad mēs uz to, mēs to mērķi sasniegsim. Un to es jums arī visiem novēlu. Un noslēgumā šeit ir slaids ar tādām saitēm uz noderīgu informāciju, tur jūs arī varat ieskatīties. Un varētu arī tagad dot laiku jūs jautājumiem, ja vien sniedza piekrīt, ka tā ir, vai varbūt tomēr, lai runā tālāk pieredzes stāsti. Jā, tālāk kas bija sabiedrības partneris, iepriekšēji lektorēji stāstīt jau par konkrētām lietām, kā tas šobrīd procesā ir tukumā. Tā. Tā tiešām es varu dalīties ar to, ka mums bija ļoti labi sabiedrība un vēl turpinās ar Katrīti, tiešām iesaku, jo katram mums ir vienam šķiet, kad esam eksperts, un to mēs pārliecinājamies arī savā darbā. Kad katrs vadītājs, katrs iestādes vadītājs uzskatīja, ka viņam ir taisnība. Un tad, lai to konsensus varētu un kopējo redzējumu novadu iegūt, ir vajadzīgs kāds no valsts, kurš tomēr profesionāli arī to visu pasaka un kā tas notika. Un kā mums katriek vienas kāru, mums arī pirms gada apvienojām uz četri burti, ļoti atšķirīgi novadi. Un tad esam visi vienā novadā un saucamies tukuma novadas. Tas tikai tā uzskatām, lai saprastu, kad mēs arī aprīlīgi, kad sapratām, ka būs šādi veidumi. Nākamais solis, kur attiecīgi mums visām atjāpienu. Paskatoties, saprotam, ka mums pašā administrācijā ir 12 nodaļas, mums ir 70 iestādes, mums vēl ir 12 kapitāls sabiedrības. Un tas apjoms mums ir ļoti, ļoti liels. Jo kopumā skatoties, ja mēs kaut kādā šī dienas tēmai pieskaroties, mēs saprotam, mums ir divas pilsētas, kur arī savu specifiku atšķirībā no pagastiem, jo pagastums kopā ir 21, kur ir apvienot un arī kantās apvienība, kur attiecīgi tur ir dažādi un savādākā struktūra administrīvā. Un kas ir ļoti būtiski, sakrētot kopā pašvaldības finansētājas amatu vietas, mums ir tur pakaļ pie 2000 no ievērības. Tīrīgs saibas. Lūk, līdz ar to, ko mēs sapratām arī šodien, ko jau pieminēju Katrī, pirmais, ko varbūt personāli cilvēki ikdienā neizmantoja tādu rīku kā Excel, tad visi viņi izmantoja, jo saprotam, ka šādu rīku vispār nevar strādāt. Tieši tāpat notiek ar vadītājiem, mēs par šajā procesā mācījāmies, viens otru mācījām, lai katrs saprot, kas ar to ir jādara. Jo, ja nav šāda rīka, ļoti grūti dotajā brīdī to visu apkopot un redzēt šo kopību. Pirmais, ko izdarījām,
tas tiešām tā arī bija, izveidojām darba grupu. Darba grupā biju es no vadības un attiecīgi tagad personāla cilvēki, finanšu nodaļas vadītāji. Un arī sapratām, ka mums ir divas lielas jomas, tad ir izglītības joma, sociālā joma, tad bija no šīs jomas pārstāvi. Un tad, kad bija nepieciešams attiecīgi kādā specifiskā jomā, kā piemēram, nu, kultūra vai sports vai lietvedība, tad mēs katrs šīs nodaļas vadītājs speciālis pieredzinājām klāt. Tātad tā darba grupa tika izveidota un sastādījām plānu, vai gan vasar tūlojās, sapratām, ko nevar darīt. Jāstrādā, ja gribam uz rudeni būt kādu rezultātu, jo varbūt citur novados veiksmīgāk izdevās raitāk, skaidrāk saprast jau kā pēc ATR, cik un kādu būs šī te amatu vietas precīzāk struktūras un darbības. Mums tik veiksmīgi nesanāca un mēs tiešām bijām ļoti atšķirīgi. Un vairāk bija tā, ka mums visi gads pagāja tādā izzināšanas procesā, apkopojot dārtus, tad paņēma ļoti daudz darba, tik daudz strādājus, man liekas, neesmu nekad, jo tā bija šajā gadā, lai tiešām vispār apkārt visus novad un visus tiešām apkopot un salikt, jo to gan mēs sapratām, ka cilvēks ir pats svarīgākais pašvaldībā, ja? Tas, kas mums strādā. Un tāpēc ir jābūt šim taisnīgumam un godīgumam un caurspīdīgumam. Un tāpēc arī sapratām, ka ir ļoti daudz laika resursu un darba jāiegūt tieši tajā pamata informācijā un darbā. Lūk, līdz ar to tāds praktisks lietas, ko mēs sākām no pirmais, kā jau minēju, iemācījāmies Excel, pārnecām visus amatu sarakstus Excel ar visām esošām klasifikācijām. Un, lai katru iesāktu vadītāju ieinteresētu un liktu viņam arī saprast, ka no 1. jūlija kaut kas dzīvē mainās, mēs visiem prasījām, lai katrs attiecīgi vadoties pēc šiem te aprakstiem, katrai amata saimē, veikt šo te, nu, kā saka, sarciņā ar jaunu amatu klasifikātoru, veikt šo te gradāciju, kur nu kurai darbinieks tagad atrodas. To darbu izdarīja, visi sasūtīja, salikām Excelī, sākām darbu, šķērtām krustām, visu svētījām, liekot speciālus, likām līdzīgs jom, ka tiešām amatu nosākumi ir visdažādākie. Un sapratām, kā bez ārēja kaut kādu konsultantu netiksim uz priekšu, jo tiešām katram ir savs redzējums. Ja? Un tad manā sakījumā ļoti veiksmīgi, jo mēs tā arī sākām darīt, ņēmām jomas, ņēmām lietvedības jomu, ņēmām saimniekus, ņēmām kultūru, ņēmām sportu, pilnīgi par visām iestādēm saprot un saprotot, kāds viss izskatās. Lūk, to darbu mēs tad jūnī mēnesī mēs šo te klasificēšanu veicām ar iestādēm, un pēc tam jūlijas augustā pagāja ļoti, ļoti intensīvā darbā, katru nedēļu intensīvi strādājām, tikāmies, lai veikt šo te kalibrēšanu. Vēl pilnībā nav, ir maza asa, bet mēs esam pilnībā jau to izdarījuši. Un paralēli, tāpēc arī finanšu nodaļu, mēs arī veicām šajā Excel apkopojumā, kā arī Katrīna minēja, kad ir jāapkopo visas amatālas, kāda cik plus piemaks, lai mēs redzētu reālo situāciju, lai paralēli mēs varētu saprast, kur tad mēs vispār kā novads atrodamies. Ja? Un bilda bija, nu, diezgan raida, to pēc tam pastāstīšu. Un paralēli arī sakloties šo te klasifikāciju, sapratu, domājot, kur tā, kad mēs saliksim gan tos lietušus vai attiecīt cik kaut kā tēļu dārznieks, ja? Tas bija vispār arī, kā nu katrs to, ko katrs saprot, kas ir dārznieks, ja? Un kā katrs piemeklēs dzīvi šīs te amatu saimes un viss, un tad sapratām, ka nē, mums pašiem arī ļoti jācādā pie tā, lai centralizētu noteiktu šo te metodiku un arī šo skaidrojumu, ko mēs zinām katru nosākumu saprotam. Un arī kopā ar katrī konsultējoties mēs līdz tāds mācījāmies saprotot to, ka būtiskākais amatu šajā te klasifikatorā nav tie nosākumi, bet tās funkcijas ir jāsaprot. Jā, un jābūvē tas viss ir nevis no augšas, no izpildirektora, bet viss ir jābūvē no apakšas, ja, no pirmā līmeņa, un tad lēnām par soļiem ejam daudz. Lūk, un attiecībā par finanšu nodaļu skatoties un strādājot, mēs sapratām vienu,
šeit uzskatām var redzēt, ko jau pirms tam jau arī rādīts bija, kad ir valsts teiktais minimums, viduspunkts un maksimums. Un saliekot visu saules vidējā temperatūra mums bija tāda, ka mums viduspunkts vidējās pakāpes, piemēram, tur 5. līdz 8. ir pat pāri viduspunktam valsts, ja. Un tad arī nu, zemākās pakāpes mums ir, bet viņamsim tur, kur sākās speciālists un vadījums ir pilnīgi zem minimuma. Tā bija mūsu konkrētā situācija. Un lai mēs kaut kā sāktu visus nolīmeņot un virzīties uz optimālo viduspunktu, mēs sapratām to, ka mūsu viduspunkts būs viena pakāpīta zemā, kā ir valstī noteikti, lai ar to mēs vispār kaut ko sāktu. Un tā mēs arī esam doto brīdi pieņēmuši, arī veikuši šo te aprēķi. Tātad mūsu minimums pašvaldībā ir izveidojā vienu pakāpīt zemā, ievērojot to procentuālo kāpumu, kā visām pakāpēm ir uz leju. Un mēs aizgājām nevis uz 9, bet uz 7 pakāpēm. Attiecībā uz individuālu mēnešu šādas kritērijiem, piemēram, bija rādīts, kad ir darba sniegumā bija 70%, jā, un darba apjomu 10. Mēs pie šī jautājuma ļoti, ļoti diskutējām, jo mēs sapratām to, ko arī minēja, ja nevaram ar amatu klasifikātoru saimēs nokorigēt attiecīgi līdzīgo samaksu pēc funkcijām, tad attiecīgi mēs to varam darīt konkrētajā amatu saimas līmenī ar šīm 7 pakāpēm, un tie ir darba apjomu. Un tāpēc arī sapratām, ka nē, mums ir ļoti svarīgs arī darba apjomu kritērijs, jo, ja ir mazāk darba, tad saņem mazāk valgu, lai tam cilvēkam tāpat tāds ir jābūt darbā, ja? Nu, kā piemēram, bērdārzā lietadzīm, varbūt nav tik daudz darba, kā vidusskolā lietadzīm, ja? Un līdz ar to tur ir tie apjumi, tur tā dokumenta apjumi, mēs arī objektīvi uzskaitījām visu šo te informāciju, lai mēs objektīvi varam novērtēt un ir paskaitīt darbiniekiem, kāpēc viņam ja darba apjomu novērtējumā jau centralizēti ir pateikt, ka viņam ir trešā pakāpe, bet attiecīgi vidusskolas lietadzība tajā pašā amatsaimē viņam varbūt ir 5. pakāpe. Ja? Tātad attiecīgi kārtā vērtēšana pie profesionālu kvalifikācijām un prasmēm mēs sapratām tā, ka mēs ejam to ceļu, kad ir 3 kritēriji. Tātad ir optimālais atbilst, zem var būt tad, tas, kas višķiet aprakstīts arī ir, ja viņš attiecīgi nu, neatbilst, viņš arī vēl mācās, ja vēl ir iesākt. Nu, un 3 punkti tad ir tas, kad viņš pārsniedz prasības, un tad prasība varbūt ir pirmā līmeņa augstākā izglītība, ja viņam maģistrs, tad tieši tajā pašā jomā ir, tad ņemot to vērā, tad mēs viņam liekam attiecīgi lielāku punktu skaitu. Darbu sniegumam arī attiecīgi speciālistiem, jo mums ir dažādi gan speciālistiem, gan vadītājiem, gan tehniskiem nosakam savādāk. Mēģinājām izskaut subjektīvis un tikai objektīvus kritērijus ņemt vērā, jo nu, tas tā arī ir, ka lielāko tiesu visi vadītāji nu, tā tendence salikt labākos vērtējumus, jā, un tā objektīvais pazūd. Un kā viņam palīdzēt, un tāpēc arī mēģinām strikti nodalīt, kas tad attiecīgi ir šajā darba sniegumā. Un ja ir arī augstāk vai zemāk, tad attiecīgi ir jābūt tam pamatojumam, nevar tikai ilgi sarp, kā tad ir pieļaut, tad tam ir jābūt kaut kādam pamatojumam. Un darba apjomam arī, ja nav centralizēta noteikti, tad attiecīgi, ja ir vairāk, ja ir mazāk, tad tam arī noteikti ir jābūt kaut kādam pamatojumam. Jo lielu daļu tiešām kritērijas, kur mēs saprotam, ka varbūt diferencēt, kur mēs ļoti, ļoti centīsimies noteikti centralizēt. Tā, attiecīgi vadītājs, attiecībā uz profesionālu kvalifikāciju līdzīgi ir darba sniegumā, ir citi kritēriji, jo kritērijas mēs varam noteikt dažādus un arī mākoties kopā ar katrīgi saprotam, to, ko mēs vērtēsim, to mēs arī saņemsim. Tagad ir svarīgi to, ko mēs gribam saņemt, tad to mums arī būtu svarīgi mēri patiesībā. Un uz darba apjomiem arī noteikti akti, kur mēs nosakam centralizēt, kā piemēram tālāk parādīšu, kā mēs to veicam, ir pagas pārāds. Mums ir 10 šādas veids administrīvās vienības, viņas ir ļoti atšķirīgas.
Un tad esam izveidojuši tādu kritēriju kopumu, kur attiecīgi, tad mēs varam diferencēt noteikti vienā mēneša augu grupā, tomēr nedaudz atšķirīgākā atlietība. Lūk, un pie tehniskiem darbiniekiem no sākuma bija doma, ka neskatīsimies, nevērtēsim, bet sapratām, ne, ir obligāti jāvērtē, jo ikviena darbinieka sniegums ir atkārtīgi svarīgs pašvaldībā, arī kā apkopējs veikt savus pienākumus vai sēdnieks vai kurš šis tehniskais darbinieks, tas ir ārkārtīgi svarīgi. Tāpēc tehnisko personālu mēs vērtēsim ar darbu sniegumu līmeni, ja? Kur vai viņš dara optimāli, vai viņam nu, vienu punktiņu zemāk, vai vienu punktiņu augstāk. Un maksimāli centīsimies noteikti ar darba sodrēm. To, ko mēs uz doto brīdi darām, mēģinām atrast tādu kopsautē, kā piemēram amats apkopēju. Esam veikuši talpu grupu uzskaitījumu līdzīgo tālpu, nu kā piemēram, ja tā ir skola, tad gaiteņi, labierīcības klases, datorklases atsevišķi, ķīmijas klases atsevišķi no šīm tā rigidības. Un mēģinām iedrot ceļu, kad mēs nosakam noteiktai telpu grupai koeficentu 1, un tad no tās sarežģītības vai arī otrādi no vienkāršākas uzkopšanas pieci kaut kāda saimniecības telpu ļoti reti uzkopi. Šādā veidā mēs ejam to ceļu, ka mēs gribam panākt vienotu vienlīdzīgu pieeju. Un tad attiecīgi vienam apkopējam darba sodu kopā ar šo te koeficentu, viņams nosakot 1000 kvadrātmetrus, ja? Un diskutējot ar vieniem otriem, arī ar citiem kolēģiem, kā katrs iet šo ceļu, ko Katrīna minēja arī, kad ir labi, ja mums būtu vienot tā informācijas tā attiecībā uz klasifikācijām, kur varam pastīties, kā mēs katrs ir viens to ceļu esam gājuši. Manuprāt, ļoti liederīgi arī būtu, ja mēs kopā nākt un arī par šādām lietām runātu, kur mēs notakam attiecīgi darbinieku, kāda tad ir viņa tā soda, ja vienai darba pilnai optimālam darbam, cik ir optimāla soda, jo mēs tāpat arī to meklējām personālu cilvēkiem, tāpat lietvedībā sakurnies, tāpat arī grāmatvedībā sakurnies, mums pieņem katram, mums ir vienam ar savu pieeju, savu trebēju, un apmainoties ar šo informāciju pieņem, ka mēs varam būt kaut kā tādu metodisko materiālu, kur katrs savu atlīdību var izmantot, un tur arī gūstam šo te taisnību un vienlīdzību princis pieeja. Jā, un tad bija apņem kritērija, kā jums minēja, mēs tiešām apkopojām, piemēram, personāla vadībā, nu, un nosakot to, kurās iestādēs, kā mēs to darām, kādi dokumentu kultūrai mēs esam sadalījuši pulciņus, kas ir 39 svētku pulciņi, esam veikuši kultūras nama kritēriju novērtēt, kur ir pirmā, kur ir pirmās pakāpes, kur ir otrās pakāpes vadoties no tās intensitātes, tā ir tie pasākumi mūri. Tie pulciņi, kur ir brīvā laika pavadīšanai, tur ir kaut citi kritēriju. Līdzīgi tā pats sportās skatījāmies, jo nu, esam par sportu kā sportu, kurš ir brīvā laika pavadīšanai un tikai. Līdzīgi šādi mēs arī veidojam tagad tādas metodiskās lapiņas po jomām attiecīgi konkrētai, piemēram, lietvedībai, un tad, lai mēs paši zinām, ko nozīmē mums pirmais līmenis lietvedība, ko otrais, trešais, ko nozīmē pirmā līmeņa personāla lietvedība, mēs saprotam, kurās ir, vai tā ir izglītības iestāde, vai tā ir pašvaldības administrācija. Pagastos sapratām, ka tie mums nav lietvišķi, ja mums ir sekretāri, ja, un šādā veidā mēs ejot cauri, mēģinām saprast to patieso piederību konkrētai amatu saimei. Attiecīgi, kā piemēram, diferencējot pēc apjoma pagastus, tas ir viss sarežģītākais, jo tiešām mums ir dažādi pieeji, mēs vēl esam ceļā uz meklējumu, vai mēs piemērosim visiem vienādi vai tomēr atšķirīgi. Bet nu tie kritēriji, ko mēs sapratām, mums ir tādi 11, ko esam sapratuši, tie ir pašvaldībā strādājošiem darbinības kultūras, sporta, bibliotēkā, skatījām no uzņēmumu nomaksāto iedzīvotāju ienākumu nodokli, tad komersanti ir svarīgi, iedzīvotāju ienākumu nodoklis,
iedzīvotājs skaits, platība, ceļu, ielas, budžets un lietvedība apstrādātie dokumenti. Tad šādā veidā šie ir apstrādījušie rādītāji apkopojot, saprotot, kāds ir vidējā temperatūra, tad var redzēt šī no dažām kritērija rādītājiem. Mēs varam apkopot to, vai mums ir vienādi šie administratīvās teritorijas, tie pagasts un kantors apvienība vai atšķirība. Tie soļi, kā mēs ejam, tad esam izdarījuši daudz darbu grupā, bet tagad ir liels darbs attiecīgi tālāk, kas būs jāveic vadītājiem. Tad ļoti liela akcija tiešām esmu sapratuši, ka mums ir jāliek tieši uz vadītājiem, jo kompetentāki būs vadītāji, jo labāk viņi sapratīs, kā paskaidrot darbiniekam un kā pareizāk vērtēt, jo manuprāt, nevienmēr vadītājs ir priecīgs, ka viņam tā ir jāvērtēt uz darbinieks. Un visi gribas vērtēt labi, varbūt, ja kāds ir nodrākojies un vienodi, kā saka, pateikt, nu, rekāk, tu labi nesādāt, ka pēc tam tagad nesājam. Bet bieži vien tā nezināšas, kā to pareiz darīt. Līdz ar to mums jau bija pirmais ievada seminārs, mēs jau izstāstījām, kā tas viss notiks, kā būs jāveic. Un līdz ar to vadītājiem būs darbs marta, satarnījos oktobra sākumā, būs darbs tie vērtēšana, parādīšu, kā tas būs. Tālāk šī vadītāja vērtēta darba grupā tiks kalibrēts, pārskatīts, vai kāds tiešām viss ir saprast un viss ir kā nākas. Attiecīgi tad mēs nonāksim līdz tam, kad sapratīsim, kāda tad katram sanāk šī individuālā mēneša alga. Un attiecīgi pēc šī apkopojuma, tad mēs varēsim arī redzēt, kā tad mēs patiesībā darbiniekam varam samaksāt šo mērķi attiecīgi nākamā gadā viņam šo ādu, jo katrs darbinieks šajā salā atradīsiet savā vietā, viens ir minimums, viens jau būs optimā, kāds pa vidu, kādam būs jāiesaldē. Un tas mūsu redzējums ir tāds, ka mēs katrs no tā, cik tā viņš atrodās no optimālā, katram šis pieaugums būs atšķirīgs. Ja? Lai tas, kas ir tālāk no finiša, viņš redz, ka par viņu arī domā, ja viņš jau nav vainīgs, tad viņš ir tālāk no tā optimālā vidas mērķa. Un tas, kurš jau ir sapniec, viņš arī saprot, ka pēc viņa ir mazāk. Šis procenta attiecībā uz augstu pieaugumu. Un vērtējot darbu vadītājiem, tas būs Excel rīks, ko mēs arī ar Katrīnu pielāgojam attiecīgi mūsu kritērijiem. Tātad, ja šis ir darbinieks, kura mēneša alga grupa ir 8. līmenī, vērtējot pēc profesionālā, piemēram, darba snieguma darba apjomu, tiek ielikt šie skaiti, cipari, kas sistēmā jau būs, izveidojot pakāpes koeficientu un var redzēt, ka darbinīkam, tad sanāk individuālā mēneša alga trešā pakāpe, kas ir bišķiņ zem apkopojuma, jā, un tad uzreiz mēs varam redzēt, kā tad attiecīgi izveidosies viņam šīta darba alga. Lūk, tad vēlreiz tikko apstiprinājām ar rīkojumu šo te darbinieku individuālās mēneša algas noteikumus. Bija ievada seminārs vadītājiem un iesaka arī deputātiem, arī deputātiņi jāsaprot, kā tas viss veidojās un notiek. Tagad septembrī domas sēdē apstiprināsim šo te klasifikāciju. Esam apstiprinājuši arī ar šiem noteikumiem jau šo te sauja, tā varētu teikt, kādu rāmi, jo mūsu mērķis ir jau ar 1. novembri, tomēr tiem, kas ir prasas degi, minimālās sīkšas jau palielināt šo te atalgojumu. Tālāk tad notiek intensīvas darbs gan vadītājiem, gan darba grupē, attiecībā pie šīs vērtējuma. Un tad attiecīgi mēs 1. janvārī varam redzēt, kāds būs tas atalgojums, un arī, kas mūsu redzējums ir tāds, ka mēs darbiniekam arī sakam, kāds ir tālāk, kas tas soļiem būs, jo bieži vien ir tā. Nu, ja tagad pacēlāk, un pēc tam to nepacēlatiet, ja? Tā ir tā skaidrošana, izskaidrošana, rātākība svarīga būtas, lai tas būtu zināms. Jā, un to, ko arī Katrīna jau minēja, mēs arī pie tā pieturamies, saprotot to, kad augs nesamadinam iesaldējam attiecīgi par pieaugumiem arī noteikti procenti, cik gadu laikā varam vispār maksimāli palielināt attiecīgu šo te augu, zinot to, ka nākamā gadā
bāzi sāk celties, tātad visas sāk atkal nedaudz augšu pacelsies sumāri, un kādi būs tie soļi, jā. Nu jā, mēs arī esam par taisnību konkurēt spēju caurstrīdību un aktivējuši šo te atalgojumu sistēmu, tāpēc tik ļoti aktīvi pie tā visa strādāja, un vēl darbs ir ļoti, ļoti liels. Tā kā paldies un paldies. Kādi jautāči? Kādi, teiksim, mani struktūru vienīgi vadīt, ar kuriem mani man pārtaudīt, ka tur ir mūtāvi un tādi, jā? Nu, mēs... Personāli nodaļa, dzimtsarāks nodaļa, teiksim, vai tiegāt, ka tie viņi visi ir nodaļa vadītāji, viņi visu tādu, teiksim, kā pirmatējā grupā, vai uzreiz kā tādu unīku un taisies vienu mācīju, kur tu varbūt. Nu, tas bija ļoti disciplējami, tomēr, ko mēs disciplējām, jo viens tas ir skaidrs dzimstsaraksts, jā, ir atvainojas bāriņties dzimstā mēnešā grupa, jā, un tas tā bija īstenotiem kriterijiem un katru, tāpēc arī visiem tā mums tagad rīkoties, jo mums visi modeļu vadītāji ir vai no 11. vai 12. mēnešā grupā, un bija veidojām tā. Tiem, kuriem attiecīgā amatu saime ļauj likt, un arī tur ir paredzēts kā vadītāji 11. vai 12. mēnešā grupā, kur arī likā. Ja tur nav, tad likām administrācijas, un tur minimālā sanām 12. Un tad gājām to pie, ka tie, kuriem ir 11. tā, tad viņi jau ir atrāba apjomi, ja tā var teikt nolīmiņu, un tos mēs neaizciekam. Un tie, kas ir 12. mēnešā grupā, skatām tagad vai no 2 vai 3 kritērijas. Viens kritērijas ir darbinieku saits arī. Otrs kritērijas ir tas, vai šī nodeļa strādā uz visu novadu. Viņi ir finanšu nodeļa, centralizētā grāmatu, viņi strādā uz visu nodeļu. Vai attiecīgi, piemēram, kultūras un sporta, mums ir vai pieņemsim kultūras un sporta strādāt metodisko darbu vairāk, jā? Ja? Tur nav tik daudz cilvēku, jā, ja, komunicē ar kultūras no vadītājiem un pārvaldītājiem, bet viņiem ir metodiskais darbs. Un vai arī pieņemsim nodaļu, kur tikai dara pašvaldības darbā, nu pieņemsim komunālā nodaļa, viņi nesāk uz metodisko, jā? Ja? Mēs tādu ceļu sapratām, ka varētu ieteica, kad ņem tā kritēriju, vai ir atbalsta funkcija, vai ne atbalsta funkcija, to vēl neesam uz galvas aptuši, bet tā gradācija mēs veiksim, jā, nu, tad nav visiem vienāk, jā. Attiecībā uz to kritēriju, kur ir tas darba apjoms, mēs uzskatām nevis tikai kā darba apjomu, bet tas ir tas rīks, ar ko mēs veikam šo te gradāciju, jā, jo darba sniegums ir vienam ir svarīgs un attiecības kvalifikācija, un prāsums un dzināšana arī ir viena svarīga. Jā, mēs domājam, ka mums būs tikai jomā. Mēs arī ļoti, ļoti lielu darbu veicām attiecīgi tikai jomā, jo pirms tam mums katrā skoliņā un citā vispār nav bija pa 0,0 sodēm datortehnikai. Apkopojām visu lielo novadu, izgājām caur visām funkcijām, sapratām, kas centralizēti, un domājām, ka mēs iesim to ceļu, ka mums būs 6 lielās skolas, kur ir datora tehnikas, kuram ir jāatkalpo bērnu dārzē mazāku skolu, un tā ir komanda priekš ītēj nodaļas, ja? Jo dotajā brīdī tomēr tā dzīve pierādījusi tā, ka satalgojums ir tik maz brīdis, ka katrs skola mēģina kaut kā pielūt. Tad ir tā, kāds kaut kur paņem kaut kādu sodi, kādā vai no konkrētās iestādes vai kāda cita atpakalpojuma firmas, ja, un tad beigās tā pārstamība nav. Un vadoties pēc tā, mēs noteiksim nu, IT jomā, pieņem arī par būvu inspektoriem, un vēl mēs skatāmies, kur tie amati būtu, tad mēs pateiksim, jā, ka būtu šiem amatiem optimāla alga nav pēc mūsu sauc, piemēram, pēc valsts sauc, jo mums tas speciālis ir ārkārtīgi svarīgs, mēs to joku, kad gribam sakārtot, esam tapušķāko izdarību un pieliekam jau tā, kā mēs to gribētu īstenot. Tad
Tā jūs nosakiet darba apjomus piemēram speciālistiem, jo no noslēgums, ka katrs jums speciālists tomēr ir dažādi, viņiem nevar noteikt pēc konkrēta skaita, lietotnīgi dokumenti skaits 30 vai vairāk, ja? Juristi. Jā, nu, juristiem uzreiz neatbildēšu, bet par lietušiem atbildēšu. Mēs pieņēmām to, ka pašvaldībā mums ir darba, kuri dara konkrētas lietas, mums līdz ar to, mēs paņemam pusgadu, šo gadu mēs tā arī darījām, katram darbiniekam apkopojam, cik viņš ir apstrādājis dokumentus, ja? Un pēc tā mums izveidojās datu bāzi, mēs vidē varam pateikt, cik viena soda būtu, ko viens cilvēks apstrādāt. Un tad, piemēram, ja mums ir pagastos ir sekretārs, tas ir gan personāla funkcija, gan lietvedības funkcija, ja? Tad mēs esam mazāk kaut kādus apjūmus varam notipināt, nevaram klienta apkāpušanu notipināt, ja? Tāpat ar kasieri, mēs pieņēmām, ka kasieri galvenais kaut vai ir kā pilna soda, un tad skatāmies, cik katrā vietā ir vispār tās darbības bijuši katrā pagastā, ja? Un tad skatāmies, ko mēs varam modelēt, jo nu, mūsu redzējumi ir dotobrīgi tāds, ka katrā pagastā cilvēkam ir iespēja aiziet uz pašvaldību un saņemt vai no atbildi, vai no ceļu, kā viņam rīkoties, ja? Un tas darba laiks ir viss jums darba laiks. Tagad, nu, tā ir tā politiska izšķiršanā, ka katrā vietā visiem ir iespējami pieeja klātienē. Vai, tomēr, nu, kaut kādās noteiktās dienās, jo mēs sākam kombinēt bibliotēkas, ietvežu, kasieši, mēs sākam domāt, kā mēs to varam kombinēt un veidot laikas cilvēks. Pagastā, ja pie kā aiziet. Ja? Līdzīgi tā valsts redzējums, ja klienti valstī apkalpušas cenu bibliotēkās, es viņš arī pateikt, kur iet. Pieņem, ka mēs šādi varētu arī notālu turpinām paldē, bet ne visur, ļoti, ļoti dažādas vietas. Jā, Lūda. Mēs nekam, kur ja mēs domājam, mums ir... Mēs tiešām apzināmies uz doto brīdi, kad mēs esam bažīgi, jo mēs esam tūrīgā un pēc speciālistu. Jā, mēs tiešām esam diezgan uztraukšies un par jebkuru cilvēku esam nu, arī nu, tā pārstukot. Bet viegli saprotam, ka, nu, ja nav speciālists, tas ir ārkārtīgi svarīgi. Jā, un kaut kā tā ir izveidojies, ka nu, tā bilda, ko mēs apkopojam, ir tāda, kāda viņa ir. Jā. Un tāpēc arī tas lēmums tāds tādu, kad apstiprinās deputāti arī, kad mēs saradam, ka mēs varam ar novēmi, otrā brīdī jau palielināt, lai ir signāls cilvēkiem, ka jā, man šodien nav, bet tas redzu, saprotu, tu mēs esam uz to, man ir skaidrs, kur es atrodos. Tas ir ārkārtīgi svarīgi darbiniekam saprast, kur viņš atrodās, ja? Kad viņš varēs uz priekšu, vai viņam sanāk, viņš varbūt pārdomā, nu, iešu pamācīties, vai ko es vēlētu to darīt, ja? Nu, tad ir tā iespēja, un arī runājot, kad vadītāji mēģinam arī viņiem tiek, ka tas nav slikti, ko tagad daram, tas ir ārkārtīgi labi, jo beidzot, ko katrs ir viņš, jā, man ir tik daudz darbs, saņem tik pat daudz algu lielu, ja? Kā tur kāds strādā, ja? Nu, nē, tagad būs tā iespēja, kad varam diferentēt, un tāpat laikā to arī redzis, kur tu vari, kā saka, augt un tirties, ja? Nu, tā. Ko jūs saredzējāt arī kādus pārfinansēt samatu šajā procesā? Jā, kad katrī runājas atcerot, mēs likām, ka mums daži bija, bet es neatceros tieši kur, bet daži. Ļoti, ļoti, ļoti māks. Ļoti. Ļoti māks. Tas ir apvienošanās vēl bija, jā, jo tie darbinieki, kuri mainīja savu funkciju, nu, pieņemsim, bija galvenais grāmatas un piekita būtu par norēķis grāmatu. Tātad viņam mainās funkcijas, viņam norēķis samazinās tālu. Bet tie darbnieki, kur turpināt pildīt savas funkcijas, mēs to kā pakāpums, viņš jau nav mainījis tik apvienotos novadus, jā? Ja? Nu, man bija tā pieeja, nu, kad vai tā demokrātiska, jā. Nu, tā. Jautājums, jums... Bija kaut kāds atbalsts par saviem resursiem veicāt iestāžu vadītājiem, deputātu apmācību informēšanu? Mēs visu pamatu informāciju, ko strādājām, veidojām paši, bet sadarbībā katrī, un mēs vienojamies, ka katrī bija tā, kas mēs vadīja šo te lielu semināru,
lai no malas saskaidrojot, izsāktot, kā tas vispār kā tādā lielā cepurē veidotas. Uņemot konkrēti mūsu piemēri un redzējumi, kuriem mēs sarījām, kā tas notiek. Mēs šo ielikt semināru ierakstījām, ar domu tādu, ka nevienmēr mēs katrs vispār atzinies, par ko sāsta, ka ne brīdī, kad vēlam galvā ir pilnīgi cita domas, jo tas tajā brīdī nav tik aktuāli. Nāks cilvēka oktobrs. Mēs domājam, ka oktobra pirmajā nedēļā to mēs paši darīsim. Vēlreiz, kad katram būs jāsāk to darīt, vēlreiz veidosim tādu, nu noteikti zoomā, viss vieglāk to ir izdarīt visi vadītāji, un tad, ja ir jautājums, cerēsim, kā viņam uz to visu jāraugās un jātad. Tāpēc maksimāli domājam par to atbalstu metodisko materiālu, jo, nu, kaut vai arī tam pašam skolas direktoru kaut vai, nu, viņam pat mācīt procesi būtiskākai, kur pēc būtības, jā, un tad viņam vēl jāsaprot, kā tehniskos darbinieks, kā tur jāvērtē, kas tur jādod, un tad, lai viņam attiecīgi ir šie tie, materiāli, kur viņš ir apstīties, un reiz izprast labāk, jo ārkārtīgi svarīgi ir, lai katrs darīs to darbu, izdara vienlīgi vienādi izsprotu. Jo tagad, kad kaut klasificēja, nu, tur bija līdz prezidentālgaits izdījums, ja, nu, tagad, nu, tie ir vadītāji, mēs nerunājam par kaut ko citu, bet par vadītājiem, kuriem bija jāmat klasiskākos jāskatās, ja, nu, bija interesanti, ja. Jums darba vērtējums, individuālais darbinieku darba vērtējums jau būs noticis tajā novembrī. Jūs būsat izvērtējuši, tad viņiem būs saruna bijusi darbiniekiem, ja jūs pēc saviem kritērijiem jau tā kā viņi esat ieranžējuši kaut kur tajā. Būtu kā darba iesākt vadītās vērtēšana veikt oktobra divās nedēļās. Viņam jāiepazītāt ar darbinieku šo te, nu, izglītība beidzot jāpaskatās, jā, vai viņam ir atbilstoši vai nav konkrēti mamam amatam, jā. Viņam notiek kaut kāds prasmes, ir to zina vadītājs. Tālāk tas darba sniegums, sazināties, jā, darba sniegums to zina vadītājs, jā. Ja viņš neieliks optimāli, bet ieliks zemāku, tad attiecīgi darba grupa prasīs ka pēc, jo mēs pieņemam, ka darba sniegumu mēs gribam, lai ir optimāls. Un ja ieliks vairāk, tad arī ka pēc, jā. Un par apmaiņiem būs tā, būs centralizēta jau noteikti apmaiņa. Attiecīgiem amatiem, bet būs, kur nebūs noteikti. Un tad viņš jau zina. Tātad, jā, manam darbiniekam ir optimāls apjoms vai attiecīgi nav. Tā ir tā lieta, kas vadītājiem arī ir jābūt. Nu, godprātīgi jāizvērtē. Bet viņiem ir šie rīpa, lai viņš to varētu izdarīt. Bet tad viss kāda būtu, ja kāda pašvaldība nav paspējis izstrādāt šādu vērtēšanas sistēmu un veikus to vērtēšanu. Es domāju, nu, kas cāri viss, jo tik pašvaldība divi ir to ceļu, ka nosaka klasifikācijas, un katrai iestādē pasaka darīt paši šā gribi, jā, šo individuālo vērtējumu. Tā arī var būt, jā, nu. Mēs gājām to ceļu, lai būtu novadā vienīdzīgi vienā, jā, nevis viņam vienā skolā tā, otrā skolā tā, vienā pagastā tā, otrā tā, jā. Mēs to vienlīdzīgi strīcis mēģinām kopīgi redzēt. Jautājums ir rīkstā. Vai jums ir speciālas pilotas ar tekstlodēm, un ja ir kāds, jūs viņus vērtē? Vēl vienīdzīgi tāds tekstlodēm. Tekstlodēm, teiksim, nu, dzimstraiks nozēļas vadītāji vienēs uz puslodzi. Kā viņus vērtē? Ar daļus vērtēm? Nu, to mēs arī mēģinām vadīties pēc sāpieņemu, cik slodzenu, kā jūs minējāt dzimsarakstā. Mums arī ir tā, ka šo sezonu mēs tagad, kā sat vasaru būs pagājis, viss būs salaulājušies, redzēsim, cik ir bijuši lietēm laulību akti, ja? Cik katrā vietā, kur mums nav, ja nav tukumā, bet ir vēl tandavā jaunpilī nendurēšu pakalpojums ir. Mēs tad noteiksim sodu. Mums jau bija no tehnisks sodas, kā bija jau pirms tam noteikti, bet mēs jums vēlreiz tagad izvērtēsim šī soda. Un tas ir tāds, ko jūs arī aicināju, ka mēs attiecībā uz tādām sodēm būtu ļoti labi, ja mēs varētu mainīties ar informāciju vai kopīgi par to diskutēt. Ja, cik tad attiecīgi ir kaut kā pašam personālu cilvēkam soda, ja, vai lietvedim, vai dzimsarakstā, vai kādā citā labi, kur mēs varam izmērt. Jā, šo te darbu apjūt. Jā, bet tādus datus neesam atpabuši, čo varētu valstīties, jo uz dotu bija tikai uz saviem datiem valstīt.
Mums nav centralizēta pilnībā, mums katrā ir tādēs, ar personāla lietām nodarbojas, bet attiecīgi no pašvaldībā mums ir trīs cilvēki, mums ir vairāk kā 200, es nesamalvoju, pāri 200 darbiniekiem. Un tad ir viens cilvēks, kuram ir vairāk jāsvārdā ar to metodisko darbu. Mums ir Mums ir dažādi, jo mēs nezjautām to princips, kāds bija Kandavas novadā, kur bija Kandavas apvienība, un pagastiem tā nebija tās pilvaras, kā ir līdzīgi kā bijušajā Tukuma novadā, jo bijušajā Tukuma novadā bija pagasts pārvaldžu vadītāja atbild par diviem pagastiem. Ēnkuris bijušajā novadā ir tā, ka katrs pagasts jau ir liels piekrastē, jā, tādā liņā darbībā apjomā visot mērā mums lietās. Un mēģinām tagad izprast Kandavas apvienības struktūras efektivitāti, jau valkam datus, esmu sapratuši, kad ir jāmāk. Mēs arī tāpēc arī tās kapitāla sabiedrības jau pilnībā neesam neko mainījuši, un bijušā Tukuma novadā kapitāla sabiedrības veica pagastos arī visu labiekāpušanas darbus. Un redzam, ka tas ir nelūži strādā, ja? Tad patiesībā labā būtu tā labiekārkošanas darba saimnieku un teritorijas ar tuvā uzkopšanu, labu ceļu, grēderēšanu vai sniega. Tāpēc man tie visi ir iepirkumi, bet tās ir tomēr svarīgs no tā pagasts, jo tam pagasts pārvaldes vadītājiem ir būtisks arī, lai ir tās, kas kultūrā palīdz, tās tur visu laiku uzcīgi tās darbības, ja? Un līdz ar to redzam, ka tas modelis varētu virzīties uz to pilsētās, nē, bet tieši viņu pagasts. Jā. Tāds jautājums. Jums nolu apsaimniekošanu, izglītības iestāžu apsaimniekošanu ir pagasta pārvaldes. Tā kā pagasta tagad ir grupa vai pie skolas savstaimnieciskajā dienas teritorija, ko ir Nu, mēs cieši esam uz šī te viņa kājas, cik vēl prasījāt, mēs otrdien nākam kopā. Katram pagasta pārvaldes vadītājiem bija uzdevums tikties ar izglītības iestāžu vadītājiem, lai ciematos pārnāt šo te jautājumu, ka mēs tomēr to darām kopā no pagasta. Jo tagad skatoties to situāciju, bieži vien ir tā, vienam sētnieks, otram sētnieks, patās vien ir slauk, viens trotuāru dēmības vietas, otrs uz otru pusi, nu, bet tā teritorija jau, nu, tā jau neliela, ja? Un tad, ja vēl tur ir kapitāla sabiedrība jau pavīt, tad pavisam interesanti. Un, jā, jau dotajā brīdī katram pārunāt, jo katram ir savu tradīcijas vārdījuši, jā. Lai pārunāt, mēs otradien nākam kopā un tomēr domājam, kad ejam to ceļu, kad arī teritorija apzaļumošana, jo arī mēs tad, ko es jums minēju, tas dārznīgs, jā. Nu, kā tu saprot to dārznīgu? Beigāk tu saprot, ka tas nav dārznīgs, viņš ir abiet jogu, bet vai viņš ir dārznīgs? Un tad mēs nākam pašķiet šeit figaitītē, kas ir dārznīgs, jā, vai viņš radēja, kad jūs čālās, ja jūs zin, kā tīvijām strādā, kā iezīmot augs, jūs zin, kā plānot, ja? Nu, tad tu tomēr pakāpes kaut kāds mūtīt. Tad tur mēs arī sākam aplopot informāciju, un tādu kopēju struktūru veidot. Tā tad ir tie, kas ir plānotāji, tie, kas ir darītāji, ja? Lai tā vienībā. Bet mūsu redzējums ir tāds, ka tam vajadzētu būt tie pagasts, un kad mēs varam kopīt un darbu darīt, un lai skola un izglītības iestāde vairāk varētu tomēr domāt par mācības procesu, nevis par to, kā kaut ko salabot un sarunāt. Tīsu stadionu mēs tik sastāvši. Jā, diskutēt. To saprotu, ka tas tomēr vairāk ir pagasta ziņā, jo cilvēki iet arī brīvajā laikā uz stadionu un dažiem dažādiem, jo izmantot tikai skolu, nu tad par to var darīt arī pagasta ziņā. Paldies! Jā, ir vēl savām jautājumiem, kas iepriekš jau uzdot, kad arī arī tos jautājumus autors saņēma. Bija, protams, jautājumi, kur ņem baudu, un tad ir viena kolēga jautājums. Es vairāk interesēju pārējiem kolēgi pieredzi par to, kā tiks svarots budžets atalgojumā nākošā gadā. Baidīju daļai atbildēt, bet turpinājums vēl ir. Vai koncentrēsies uz minimāliem atalgojumiem, vai katram individuāli noteikti atalgojumi, vai sāks no desmitās mēnešu kategorijas
tikai līdz minimumam, pārējie jau līdz maksimumam. Interesē, kā plāno citas pašvaldības diversificēt darbiniekus, ja darbinieku grupas, kam noteikti skādu atalgojumu cipars. Kurš jau padalīties pieredzē? Viens negadīs ir par otru pieredzē. Paskatieties, cik baigi ļoti uzņēmās uz sevi padalīties šo smago jautājumu. Visu stāsts kā ir. Nu, ir kā uz 600, mēs tā dzirdējām, vakar finanšu ministru tik aizvakumēt un tikā viņš tā programu vēl ir. Nu, reka, tā vēl ir, kad ir cilvēkā vienam, bet es labi ilgāks, nu, tas būs 2%, ja daudz naudas. Saka, nē, bet tā vēl ir sluka. Nosūtīšu arī pārējiem saldēm, atkļūt nosūtīšu pārējiem nevienies tagad, ko mūsu kolēja ķinēmas un lāsnīt lāsūt. Jā, tad lūdzu uzbūtīt jautājumu, kas mums arī daži klausā attālināt, ir dažādā veidā. Ja ir iespēja, es varbūt mazliet padalītos ar Salspils pieredzi, bet es nezinu, vai ir iespējams dzirdēt no datora. Labdien, tad es ātri pastāstīšu par Salspils pieredzi. Mēs mazliet nomodificējām valsts kancelēs piedāvāto tabulu, bet mēs ļoti daudz ko izmantojam no tā, ko Tukums stāstīja, ka mēs visas algas salikām vienā tabulā un strādājām ar vienu Excel un taisījām to kalibrēšanu starp iestādēm. Jo tieši tā vislielākā problēma, ka iestādes vadītājs neredz kopīgo bildi un viņš nezina, cik noslogots ir darbinieks citā iestādē. Un otra tā galvenā atziņa, ko mēs šobrīd nolēmām, ka mēs tā kā nodefinējām, lai cilvēki nesamūs no tiem lielajiem kosmiskajiem skaitļiem. Mēs nodefinējām 23. Gadam, ka mūsu mērķa alga ir valsts kancelēs noteiktais viduspunkts. Nu, ka mēs cenšamies viņu sasniegt, mums laikam bija ļoti maza algas, kas šobrīd būtu pietuvojušās viduspunktam, tā kā, lai cilvēki redzētu, kur mēs virzamies, tad mēs pateicām, ka mēs gribam tuvāko 2 gadu laikā sasniegt šo viduspunktu. Nu, tas tāds īsumā no Salspils. Kopējais vietējums jau tāds darbiniekiem ir tad, kas mums ir būtisks uz trenēšanā vai naimnaudā. Domāju, ka mēs viņu šobrīd vēl nepasprēstam savot kopā, mēs ļoti gribētu viņu integrēt. Bet pēc atri ieteikuma ir dotrobīt, mēs viņu atdalām. Es ļoti viņu gribētu integrēt. Mēs pie tā strādājam arī, lai maksimāli objektīvi un elektroniski mēs varētu ļoti daudz darīt. Jo arī interesējos, vai ir kaut kāda rīka, tāda rīka, nu, nav valsts kancelēja diezgan jau. Nu, sena šī programma tādas dara elektroniski. Un interesējā mums pie kapīja tāds vienkāršāks uzskaits moduls, Excel. Es domāju, ka mēs kaut ko tādu ceļu to brīdīsim, bet nu, maksimāli viņš ir elektroniski. Un kopīgi, jo būtu labi, lai tam vadītājiem varbūt vienu reizi, oktobrī viņš novērtē savu darbinieku attiecību pilno vērtēm un attiecībā arī pārstu to, kas sarga attiecību viņa aug, jo pēc būtības ir tā, ko arī minēja, ka ja tas darbinieks vienreiz ir novērtēts, ja, nu, un viņam jau ir pirms un apkopējis, ja, apjom jau ir zinām, darbs cīkums ir labs, visas tākrībā, nu, viņam tur nekāds izmaiņas nākamā gadā nebūt, viņam var tikai patkāties tās attiecībā par bāzi salakās salā mainības, ja, nu tā. Nu, es atdošu negunā, ja? Konkrētais jautājums, varbūt Katrīnai pieslēgties un palīdzēt, rakšāt problēmas ar jaunatnes darbinieku amatu klasificēšanu, mazliet arī tādu amatu kā logopēdus grūti ielikt. Mums arī jau cik grūtā, bet es tagad nepateikšu, kurā ir. Par man uzrakstību pateikšu, kurā ielikām, jo mēs saktu, ka likām vairāk, ka tad ir migrācijas pārvaldes, saprotot, kurš ir vadītājs, kurš ir centrālis, un kurā mums tur bija ļoti specifisks, varbūt piekrastē arī
attiecīgi ar zvejniecību nodalīties. Un tas ietekmē veikt arī šo te funkciju, kā uzraukt šo te zvejas licenžu, žurnālu un līgumu administrēšanu. Un tad sapratām, ka tā ir tā zem politikas, jā, tajā tādā. Un tad bieži vien ir tā, ka nevar īsti atrast, kurā tad attiecīgi ielu. Nu, piemēram, arī šī gadījumā pieņems ir kasieris, kas veikš šī funkcija, un tāpat laikā viņam ir jāveic šis te ievadas šajā sistēmā, kur ir tie līgumi, kur ir šie cilvēki, kur vajag administrēt, nodot atstāt. Tas nozīmē to, ka viņam tiek prasīt augstā kompetence nekā kasieris šajā šo funkciju veikšanai. Un tad tas ieteikums bija tāds, ka tad mēs vērtējam pēc augstākā, tām prasībām, kas ir, bet zemākā pakāpējiem ir pilnu laiku, kas prasa, ja, attiecīgi šo te funkciju veikšanu. Tā kā ir atsevišķi čamati, kur mēs mēģinājam saprast tā, kā viņu pielāgot, kā lai būtu godīgi, ja. Kaut arī tas pats galvenais sasiešs novadā, nu, ceturtā mēnešā grupu, ja, viņš ir galvenais, viņš visu administrēja lielām naunām, tad tas cērums uz viņam var uzlikt maksimumu, ja, tātad, nu, ir pascērums, tāpēc, ja. Ik vienai darbībai būtu šim argumentiem, kāpēc, jā, tad tā jau salā pakāpēs, tādā veļā mēs varam to skatīt. Jā. Man ir vēlētas jautājums, tad, ja jūs redzētu valsts kancelēju, jūs iepazīstināja, es biju vēl šo pilotprāvus, ko sistēmu, tas ir valsts pārpaldē attiecībā, Mēs tādā strādājām ar valsts kancelēju, mēs jau dāvājam, mēs varam kaut ko tādu apskatīt. Mēs tā apskatījām, un tas redzējums arī valsts kancelē bija, un arī Katrīna, kas ir strādājis ar valsts kancelē, ka nu, šī programma jau viņi novietojas. Arī pat valsts kancelē domā viņu mainīt, kad nav jēga viņu izmantot, ja viņu to līdz mainīt. Tas būtu labāk, ja mēs to te Latvijas pašvaldības savienību līmenī visi attiekties, kas mums pašvaldībā vajag paši tiktu rītu izvērt kopīgi, ja jau mums jau šī politika un darbības ir vienāds. Ja? Jā, paskatās, cer, neatkaros no galvas. Mēs nevaram. Kaut kur viņš ir nolūt, bet kur viņš ir. Jā, vai jūs pēc šīs sistēmas nevajadzaties pazaudēt darbiniems, kas strādā vidēji vāji, jo šim darbiniekam aiziet no darbiniems var būt vispār tūkšums. Un meklējot jaunu vakansi, tā, tas atalgojums tiek piedāvāts pēc tā novērtējuma iepriekšējā darbinieka. Vai būs jauns un kā jūs aizpildīsiet? Tās vakances tiešām trūks un nevar atrast speciāli. Es gribētu teikt, ka mums tā strādā. Mēs vienmēr domājam, ka mums tas, kas strādā labi, un ja tas cilvēks strādā vidēji vāji, subjektīvi bieži šķiet, tad jāmāk viņam argumentēt, kāpēc viņš strādā vidēji vāji. Nu, tāds ir mans viedoklis personīgais. Ik vienai ir jāmēģina izslēgt subjektīvismu, vai ne? Un tad, lai tas darbinieks te ir tā vadītāja loma, kad viņš māk darbiniekam paskaidrot, klau, nu tev tagad ir pakāpīgi zemāk, kāpēc ka tā, bet tevi, kur tiekies, es pat redzu to kā izspēju, tā ir motivācija tādā darbinieka, ja viņam maksā tieši tādu pašu augu, kā vispār, viņam jau nav motivācijas, viņš tā arī strādās vidēji vāri tādā ziņā. Attiecībā uz jauniem darbiniekiem mēs esam diskutējuši tā, ka mēs nosakam to atalgojumu no līdz, tā tagad arī ir pakāpēs, jā, attiecīgā mēnešā grupā, pēc mūsu skalas mēs augu izsudinot konkursu no līdz. Tad, kad atnāk konkrēts darbinies, kas piesakās šo vakāns, tajā brīdī var novērtēt, vai viņam vajag ievadīt darbā, vai viņam ir kompetences prasmes un viss, vai viņš ir jāievad. Un tajā brīdī, tad viņam arī tiek teikt klau, nu, ja tevi, nu, kur nezinu, tu vēl tā varbūt tā kā mācīs, bet tevi ir tāds skars un tu to gribi. Labi, tev tagad būs pirmās pakāpes alga, pārbaudas laika. Šo pārbaudas laiku, tad mēs kādam darbiniekam piemaksāsim, ka viņš viņu apmāca. Jo tas arī ir godīgi, ja, nu, attiecībā par pārējiem kolēģiem, ja viņam tā ir jāiegūt šis resurs. Pēc trīs mēnešiem mēs viņu novērtējam un redzam, kāds ir viņas sniegums attiecīgi. Un tad attiecīgi arī viņam var šo te pakāpi mainīt. Nu, tāds ir mūsu redzētu šeit.
kā vēl ir jautājumiem. Nu, jā, paldies, lai ļoti izsmeļošu, es domāju, visiem ir vielu pārdomā. Tāpatās es arī cenšos atgādināt pašvaldībām, arī pašvaldību deputātiem, arī darbiniekiem, tad, kad eju uz mācību centru klases lekcijas, ka mums priekšplānā ir iedzīvotā vajadzība nodrošināšana, un tikai tad, un tad jau mēs sākam domāt par to, kā nodrošināt, kur atrast līdzekļus un ar kādiem labākajiem vai citiem risinājumiem mēs to varam panākt. Nu, tātad mums šobrīd uz galvas kā sniegs ir uzskatusi energoresursu problēmu, tātad straujais cenu pieaugums gan elektrībai, gan dabas gāzei, gan šķeldētajā skaitā, arī citiem kurināmajiem materiāliem, un kas rezultējās tajā, ka palielinās tarifi un par līdz šim apstiprinātajiem tarifiem pašvaldībās iedzīvotājiem šo pakalpojumu vairs nevar sniegt. Un tātad vēl rezultātā mums tas cietējs ir arī iedzīvotājs, arī uzņēmējs un arī tās pašvaldības, kuras tā patās no tā paša piegādātāja saņem to pašu siltumu, to pašu elektrību un tā tālāk. Un sniedz bija jākājās minēja tā, kas man uzrunāja par to jautājumu, ko tad pašvaldība varētu darīt, un lai samazinātu šī siltuma apgādes iemaksas un kādas ir pašvaldības rīcības iespējas. Šī tēma varētu būt ļoti plaša un diskutēma, bet es šodien vairāk pieskaršos tādai lietai kā šķeldara, jo par dabas gāzi jau runā valdības līmeņos, par elektroenerģiju arī runā valdības līmeņos, un savukārt šis tas šķeldas jautājums, kas varētu būt arī tas vietējais resurs, ko varētu pat pašvaldība, darīt šajā jomā, un pašvaldība varētu arī panākt. Viens variants, protams, ir, ka un standartā tas ir iepirkums, kad tiek sludināts iepirkums, tiek meklēts labākais piegādātājs par vērtāko cenu, apjomu nodrošinājumu un tā tālāk. Šis te risinājums kā iepirkums nekur nepazūd, tas joprojām ir kā variants kā to panākt. Bet, nu, tam, protams, seko nākamās problēmas, vai ir šie piegādātāji, vai ir apjomi, un kādas tad ir tās cenas, par kādām, kas viss tiek piedāvāts. Nu, un tad otrais variants ir ražot pašiem šo šķeldu, sagādāt pašiem, un vai vispār pašvaldība to var darīt, un ja jātad ar kādiem nosacījumiem. Kur tad pašvaldība to resursu varētu dabūt, kad, ja mēs skatāmies, ka pašvaldībām ir īpašumā lauksaimniecības zemes, pašvaldībām īpašumā ir meži, pašvaldībām īpašumā ir citi īpašumi, uz kuriem ir apaugums, ko varētu attiecīgi iegūt un izmantot. Tātad, kas tad varētu iegūt? Tas viens variants varētu būt, ka pati pašvaldība, tātad baņem to iestādu baņem to kapitāla sabiedrību. Otrs variants ir, kad atkal tiek organizēts iepirkums un tiek samklāts pakalpojums sniedzējs, kurš attiecīgi veic šo te šķeldas sagatavošanu. Tātad tas ir baņem caur iepirkumu, baņem caur meža apsaimniekošanu, baņem caur attiecīgi apaugumu novākšanu kādā citā īpašumā. Tiem meža izstrādēm varētu būt arī kā viens no risinājumiem tajā gadījumā, ka tiek izsolīta cirsma, izsolas noteikumos noteikti, ka šis te nosolītājs, uzvarētājs paņem tikai šo te koksnes materiālu, kas ir zārbojot papīrumā un tā tālāk, savukārt to, kas paliek kā šķelva, tas tiek nodots pašvaldībai. Attiecīgi jau vadoties no šāda nosacījuma, tad, protams, varētu variēt arī šīs te izsoles sākuma cenas un tad jau skatīties, kā tas realizējās un cik daudz no tā var iegūt. Ja mēs ejam jau tālāk, tad pie konkrēta risinājuma, tātad pie kapitāla sabiedrības,
sākot gatavot šo prezentāciju, man bija doma dalīt divās. Viena kapitāla sabiedrība un vairākas kapitāla sabiedrības, ja pašvaldēju veidu. Un tad es sapratu, ka nav principā nozīmes tam, cik jums ir kapitāla sabiedrība, vai jums ir viena vai vairākas. Tas lielā mērā tiks traktēts kā in-house, jebkurā gadījumā. In-house noteikumus, protams, mums noregulē likums, publisko iepirkumu likums, kas mums pasaka, kad šādus in-house gadījumus mēs varam piemērot. Bet papildus šim te publisko iepirkumu likumam ir jāskatās arī tāda likums par valsts un pašvaldību kapitāla sabiedrībām, kapitāla sabiedrībām un kapitāla daļu pārvaldīšanu un arī valsts pārvaldes iekārtas likums. Un šeit mēs nonākam pie šiem risinājumiem, kas ir jādara pašvaldībai. Tātad, pirmkārt, šajā situācijā, ja šo tas čālu vēlas izmantot kā kurināmo materiālu, un jums tātad ir šis resursi pašvaldībā, tad būtu jānosaka, jo šis strateģiskais mērķis šeit ir vienai vai vairākām kapitāla sabiedrībām. Es kā piemēru pieminēju šo ciltu apgādes nodrošināšanu par pieejamu cenu, tas varētu, bet tajā pašā laikā tā varētu būt arī tirgus nepilnība. Tātad, pētot šo situāciju jūsu teritorijā vai reģionā, jūs saprotat, jums ir šie piegādātāji, bet viņi nespēja nodrošināt nepieciešamu apjomu, vai tā cena ir tik liela, kad vēlāk skatoties uz gala tarifu, tas savukārt var ietekmēt šo te iedzīvotāju maksātnes spēju. Līdz ar to šeit varētu būt arī šie divi pamati, gan tirgus nepilnība, gan arī šis te otrais pamatojums, kas ir valsts pārvaldes iekārtas likumā, kas dod pamatu vai nepaplašināt pašvaldības kapitāla sabiedrības darbu vai nodrošināt vai dibināt šo kapitāla sabiedrību, tad tas ir publiskas personas kapitāla sabiedrības vai kontrolētās kapitāla sabiedrības darbības rezultātā tiek radīts preces vai pakalpojumi, kas ir strateģiski svarīgi valsts vai pašvaldības administratīvās teritorijas attīstībai vai valsts drošībai. Principā arī šo varētu izmantot kā vienu no tiem argumentiem, lai nodrošinātu kapitāla sabiedrībai, tiek uzdots veikt šo darbu, īstenot šo te šķeltu sagatavošanu savām katlumājām un attiecīgi nodrošināt tālāk šo siltumākāju. Kas pie tā visu būtu vēl nepieciešams? Pie tā visa nepieciešams ir tas pats slavenais izvērtējums, kas tiek kapitāla sabiedrības dibināšanas un kurā principā būtu jāparādās tādām metām, kā šai tirgus izvērtē. Tie paši piegādātāji esamība, tās pašas cenas, apjomi, un arī tālāk jau šis te jāveic arī šis te ekonomiskais novērtējums, proti, vadoties no visiem šiem te tālāk šīs te piegādātāju esamības un cenām veikt arī aprēķinus un prognozes, kāds varētu ietekmēt tālāk šo te tarifu pieaugumu un arī pašvaldības izmaksas attiecībā uz šo te pakalpojumu sniegšanu. To visu liekot pretī, jums tad arī jāskatās, ja jūs izvēlaties piemēram, tomēr nodrošināt savu iepirkumu un iepirkšot šķaudu brīvā tirgu, jāskatās arī sociālajiem pabalstiem. Tātad, kā tas vēlāk var ietekmēt jūsu pašu izmaksas, proti, ja jūs iepērkat par pie aprēķina, par kuriem jūs manāja arī ir jāveic un pretī ir jāliek savas prognozes par to, kādā apmērā ietekmēs šie te šķaldas ieguves izdevumi
un sagatavošanas izdevumi uz jau to situāciju, kad jūs nodrošināt ar šķēlu savas kapitālsabiedrības paši. Tagad tās prognozes jums ir izdarītas, jūs attiecīgi pieņemat šo lēmumu, tad jūs tālāk arī dodat šo uzdevumu šīm kapitālsabiedrībām. Ja jums ir tikai vienīgi viena kapitālsabiedrība, kas ar to visu nodarbojās, tātad apsaimnieko īpašumus un attiecīgi arī nodrošina komunālos pakalpojumus un siltumu apgādi, tad tas, protams, ir vienkāršāk. Tajā pašā laikā, ja jums ir vairāk šīs kapitālsabiedrības, jūs katrai kapitālsabiedrībai atbilstoši viņu darbības apjomam un mērķiem nosakot to, kas viņiem ir jādara. Ja jums ir viena kapitālsabiedrība, kas apsaimnieko īpašumus, tad viņai var uzdot teiksim apsaimniekot šos lauksaimniecības zemes nodrošinot šo šķaudas izstrādi. Savukārt, un attiecīgi noteikti, ka viņiem šī šķēle ir jānodroda šī nakti tālāk jau tai kapitālsabiedrībai, kas sagādā vai sagādā šo siltumu. Un attiecībā uz tām izmaksām, tad jūs varat arī varat noteikt, ka teiksim, tai kapitālsabiedrībai, kas tiek nodrots bez atlīdzības, bet no iegūs vai par tādu summu, kas sēd savukārt otras kapitāla sabiedrības šīs te izmaksas uz šo šķēles sagatavošanu. Tātad, ja jums ir kapitāla sabiedrība, kas strādās, kas jums strādā ar īpašumu apsaimniekošanas formu, ar īpašumu apsaimniekošanu, tad ir divas formas, kurās šos te īpašumus var nodot apsaimniekošanā kapitāla sabiedrībā. Viena būtu tā, kad uz līguma pamata, tad tas būtu, kad attiecīgi šīs kapitāla sabiedrības mērķis ir īpašuma apsaimniekošana un kapitāla sabiedrība, tad tālāk jau uz līguma pamata pārņem vienu vai vairāk šos te īpašumus un attiecīgi nodrošina. Tālāk arī šo te lauksaimniecības zemju apmežošanu vai citu īpašumu sakārtošanu. Otrs variants ir, protams, īpašuma ieguldīšana pamatkapitālā, bet tas ir vairāk riskants pašvaldībai tajā ziņā, kad tad, ja tas tiek ieguldīts pamatkapitālā, tas kļūst par kapitālsabiedrības īpašumu. Un tajā gadījumā jau pazūd šī kontrolas iespēja par šiem īpašumiem. Un kapitālsabiedrība attiecīgi jau šos īpašumus, ja nepieciešams, iegūt līdzekļus, attiecīgi var atsimināt. Vakardien mēs arī mazliet diskutējām par to, ka varbūt ir iespējami izsludināt ārkārtējo situāciju pašvaldības teritorijā. Tad es ātri vienu tāci šajā te likumā par ārkārtējo situāciju un izņēmumu stāvokli. Un tā situācija nu, nav tik vienkārša. Tur principā ir pašvaldībai jālūdz ministru kabinets īstenot šīs te ārkārtējās situācijas izsludināšanu konkrētajā administratīvajā teritorijā. Un ja ministru kabinets to dara, tad attiecīgi ir iespējams arī noteikt, tad ministru kabinetam ir tiesības noteikt, ko tad šīs te ārkārtējās situācijas laikā var darīt. Viens no nosacījumiem varbūt arī noteikti īpašu saimnieciskās darbības kārtību vai šīs darbības ierobežojumus. Neviens no šiem te piedāvātajiem variantiem nav tāds, kuru nevarētu kombinēt. Jebkurā gadījumā, ja jums ir veikti šie te aprēķini un ir veikti šis te izvērtējums un saprotot, ka ir diezgan apgrūtināts iespējas nodrošināt šo te siltuma apgādu par pakalpojumu saņēmējumu pieejamu cenu. Iespējams ir vērts runāt ar katrai konkrētajai pašvaldībai ar ministru kabinetu par šīs ārkārtējās situācijas izsludināšanu un attiecīgi paredzēt arī šajā te dokumentā šo te
nosacījumi, ka, piemēram, ja jums ir jāiegādājas granulas, tad jūs varētu nodrošināt šo granulu iepirkumu aptaujas veidā, jums organizējot atklāto konkursu. Tas, piemēram, varētu būt situācija, kad jūs aptaujājat tieši ražotājus, neizmantojot starpniekus. Tie var būt arī tie paši nosacījumi, kad to dara tikai un vienīgi jūsu kapitāla sabiedrība. Attiecīgi nodrošinot to, ka ir šis in-house princips. Jebkurā gadījumā tajā brīdī, kad kapitāla sabiedrībai jūs plānojat uzdot šos šādas sagatavošanu, ir jāiziet visus tas procesus, kas pie kapitāla sabiedrība pārvērtēšanas un pie kapitāla sabiedrība dibināšanas. No manas puses tas būtu īsām juridiskajam ieskatām visi, bet nu, tagad varētu būt arī diskusija un jautājumi, idejas, nezinu, prāta vētras un tā tālāk. Jā. Jā, paldies. Mums ir reāls piemērs un reāls situācija par apaugu un uzņemšanu bijušajai dzelzceļa līnijai. Jūs bijāk. Viss ir skaidrs, bet jūs saprotam arī jūsu stāstītājā, bet šodien sekojuši. Mēs ir iegūstam šādu pār izpārstu vērtību. Mēs jūs teiktām, un mani mēs varam nodot kā savai kapitāla sabiedrībai. Tad ir stāsts par to, par cenu, kā mēs nodotam. Nevienam, vai mēs samazinātu, Cerni, mēs vēl nododam par izstādes cernu šādu. Mums ir vairāk skatumājas. Tās skatumājas nodrošina siltumu daudz jau grēkā. Mēs nevaram vienai skatumājai viedot, nodzīgi darīt, pārējām palikt iepirkumu rezultātā iegūtais darīts. Manprāt, tā situācija ir tā, ka vienīgais, kas labums ir, ka mums ir resursu siltumu, mēs vispār pie tā resursu tiekam. Bet es domāju, ka mums jānodod par to cenu, kāda tā vidējā vai iepirkumu cenu vai pirms Jā, tā pašā, jums var katru māju arī zem savas kapitāla sabiedrības? Mums ir vairāk, mums ir kapitāla sabiedrības, mums ir par to pašvaldību apsvērtību, mums ir dažāk. Nē, viens variants, protams, ir, teiksim tā, visu to materiālu nenodot vienam, bet proporcionāli sadalīt tādā veidā arī mācināt šo te, bet es saprotu, ka Valmiešu manas ir pietiekami liels un tur ļoti daudz šo darbumā. Tas vienkāršāk ir šķēlu nobārdu pašiem pirkumu un nodotiek viss iedzīvotājs vienā, tas ir arī sarežģīti. Tā kā tie jautājumi, kas tu vienkārši ir atbildes. Par cenu, ir, protams, viens variants, lai pēc tam nebūtu diskusija konferences padomus īdlā ar tirdzniecības rūpniecības kameru un citām uzņēmēju organizācijām, ir, protams, noteikti šo te vidējo tirgus cenu. Bet tajā pašā laikā tas sanāk jūsu kapitāla sabiedrību, zināmā mērā, un tā visa būs arī pēdējā. Mums jau šobrīd šajā situācijā, kad ir gadasgāzes pieaugums, elektroenerģijas cenu pieaugums, degvielas cenu pieaugums, tās izstrādes izmaksas jau arī būs pietiekami augstas. Un jūs vienkārši šajā gadījumā šo te resursu izmantojat pašu iedzīvotāju labā. Jūs paņemat atpakaļ tikai to, kās izmaksas, ko jūs esat radījuši par šīm te, par šo te izstrādi, un vēl rezultātā jūs nododat produktu pašu, jūs nododat bez maksas, tikai paņemat atpakaļ tos izdevumus, kas tev arī saistīti. Jautājums ar pašvaldības iedzīvotājiem jāpērk savus īpašumus. Jo pēc būtības pašvaldības mežs, pašvaldības kaut ir atgādās pašsaimniecības zemes, ja tā kopumā nemet visas teritorijas iedzīvotāju īpašumus. Precīzi, bet tad visiem jāsaņem tā dotācija vienā, kā jūs mēs to sadalīt, tas nav vienā. Uz kuris jums kā jūs nevarēšu atrodēt, bet tā dotācija jāizmēķina kaut kādā veidā jūs finansistiem. Man, protams, ideja ir tāda, jūs nopērkat šķēlu, tie būtu sarežojot kaut kādu daļu paši, jūs visu savietat vienā kā klāt izlīdzina. Tas arī ir tāda variants. Nu, attiecībā uz šķēlu uz granulātu mēs runājām arī, kad tur ir
lomu stiprinās, kuriem mēs stiprinām regulātos, lomu stiprinās, darīt divus kārtumās, vienai ir pašvaldība iedevis, šajā otrē nē, un tagad kopēj jāsakrīt darīt. Jā, tāda lieta, kā nedarīt, bet vai mums ir šodien diskusija, kā darīt? Pareizi, ko es saku, jautājumi ļoti jūtīgi, bet pašvaldības īpašums, es tagad rukāt, jo būtiem to pašu, ko Kristiņa teica, pašvaldības īpašums ir visu teritorijas iedzīvotāju īpašums. Un, protams, kad domas politiskajam lēmumam ir jābūt taisnīgā. Šo daļu īpašumu nevar uzstādināt vienai kantumai, bet ir jābūt pamatojumam, kāpēc, kādā proporcijā tieši šiem iedzīvotājiem tiek no domas kopīgā īpašuma. Un tur piesieties neviens nevar, ja ir tas pamatojums, kāpēc tieši šādi mēs mazinām krīzi teritorijā. Un nekad vienādi mēs uz ceļa neuzdienam kopīgo naudu, mēs vienādi neiedodam izglītībā katram iedzīvotājam, un šeit ir tieši tas pats. Bet mēs nevaram šo pašvaldības īpašumu likt iedzīvotājiem nopirkt. Nu, tātad jāatrisīt, ja mums visiem būtu skaidrā sistēma, lai nepiekasītos nevieni kontrolieri un pašiem jābūt pārliecinātiem. Bet ļaut valsts kontrolē un konkurences padomē vadīt valsti un mūsu teritorijas arī nedrīkstam. Tāpēc mēs šeit sēžam, Kristiņa ir uztaisījis pamatojumu, par ko mums vajadzētu mēģināt izdomāt to sistēmu un atrast vēl tos nesaprotamos jautājumus, par kuriem ir jāizdiskutē vēlētājs puses ar visām šīm institūcijām, lai mēs tiekam pie kaut kāda rezultāta, ka esam saimnieki savā teritorijā un savu īpašumu drīkstam apsaimniekot. Man tikko pašai radās jautājums, varbūt jūs man varēsiet palīdzēt uz atbildēt, vai pašvaldība var ierobežot tarifu? Nē, vispār, tad, kad jūs nosakat tarifu, vai jūs varat ierobežot tarifu, un tad skatīties, kā jūs varat nodiktēt to, kur kāds no uzņēmējiem aiziet mīnusā. Tas man tikko radās jautājums, tas varētu būt atbildēt uz Valmieras novadu, ka proti, ja jums ir gan šķelta, gan granulas, gan vēl kādi citādi šie apkuras materiāli, jūs pēc būtības paskatāties, izvēlēt vidēju tarifu par visu teritoriju un tad skatāties tā, lai jūs varat. Tas ir viens otru lietu, kā ir ūdens piegāde gan iedzīvotāju, kas manuprāt ir viena no primārām cilvēkam vajadzībām ūdens, otru lietu arī, kas visaistīts ar ūkums dzēsību un brīvkrāniem, kas ir vajadzīgi arī tādai drošībai. Un, manuprāt, ir ļoti loģisks un pamatots arī šis pamatojums, mēs nezinu, kā tos valdības ir viens un atbildi, jo tas šobrīd ir taisnīgi, šobrīd ir gaisā, par to, ka Latvijas ūdens saimniecībām pārdot elektriku par fiksētu cenu pamatotu, jo šobrīd, kas notiek, to, ko jūs visi arī redzat, kad notiek biržas spekulācijas, kad faktiski pusi no saražot Latvijas energo pārdot biržā, divām nedēļām pacēlās arī tas liecojušais jautājums par 4000 eiro par megavats stundu, kas pēc tam izrādījās, ka es trīs dienām vispār ir kāds biežas ideja kaut kāds par gļūks un gļūkudajā. Tā kā faktiski valsts spēlējās ar visu šo lietu un būst virspēju un varbūt ar viņšiem nepamatot un viņam par un spēju piedāvāt arī jautājumu lētāk tautsēmniecībai un faktiski, manuprāt, ir vienkārši tur ir jākrieb arī no valsts puses to lietu sakārtot, un varbūt tas ir jāpārstāt viņas cīnkāk un skaidrāk. Un arī tas pats ir par šķeltu, es domāju, ka nevajag tagad pašvaldībām pašām tur meklēt un pirkt šķeltotājus un gādāt motors daļus, jo visas šī amortizācija mums arī mums jādod ekonomiski, ja? Ekonomiski par to visu, ko tas viss arī maksās un izmaksas iespējams, ka nevienmēr būs pamatots un lēdz šķeltas saražošanai. Bet tajā pašā laikā Latvijas valsts mēžīgi saka, ka mums ir šī šķelta, un mēs viņu varētu piedāvāt un atkal šeit ir tas jautājums, ka, tiksim, nu, prasīt vienkārši, lai Latvijas valsts mēžīgi viņiem ir
kā mums saucās enerģētiskās kokas produktu departamentā, un faktiski viņi arī saka, nu var to nodrošināt, tikai vienkārši ir jāsaka pie kalba un par to ir jārunā. Un tāpēc, varbūt tās es tā aicinātu, kā sākumā teicu, arī paskatīties no tādas puses, ka ir lietas, kuras valsts vienkārši tā sakāko tikai ir jārīt. Bet viņi jau negrib, jo kā teicu ūdens, tas ir tas valsts kotikā un prāks. Pirms nedēļas pašvaldības savienībā, kad Latvija Energo lauž līgumus Latvijas ūdens saimniecībā, tikai tāpēc, ka līgumā tā cena ir tā zema, un pirmā cena ir augstāka, un viņi grib nopelnīt vairāk. Tā. Vēl kādu komentāru vai tiešu, ko mēs? Ja mums ir pēļi vienkārši arī visu vasaru. Mēs tad aiga pietiek. Jā. Jā, kēdā dienu, pēļi pašvaldību. Tad es viens uzmanāju to, ka pirmā piegājā noteicu, tāpēc, ka baidot dalīties ar informāciju, jo saprotu, ka tas, ko mēs darām, tas nav viennozīmīgi vērtēts. Pēc iepriekšējās izpilddirektoru un asociācijas tikšanās, kas mums bija ļaunā, kas saprotu, ka arī rīkojās, tad jautājums, kādā veidā mēs pieņemam šos lēmumus. Tas, kas attiecās par šķeldu, par šķeldu sagatavošanu pašvaldības vajadzībām, ir jāsaprot, ka tas ir īstermiņa jautājums. Ja mēs runājam par lauksaimniecību aizraukušām zemēm, ir jāsaprot, ka šie krūmi jau noteikti tā laika periodā. Un tad, kad mēs jums izstrādājam, tā nākamā izstrāde nebūs domastikāti. Šeit, protams, ir jāskatās šis ekonomiskais pamatojums. Tad, kad mēs publiskā telpā gājām ar šo ziņu, ka pirma pašvaldība nepirks vienu baremu kubikmetru dārgāku par 20 eiro, ko mēs arī patiesībā darām. Maija mēnesī mums bija piedāvājums iegādāties šķeldu, teiksim, visai nākamā, kuras uzvēlējām 24, mēs norēdījām šo piedāvājumu. Var apgalvot, ka kapitāla sabiedrība nav samaksājusi ne par vienu kubikmetru vairāk par 20 eiro, vēl vairāk. Pašvaldības šī kapitāla sabiedrība ir parakstījusi ar pirmo līgumu, ir samaksājusi šķeldu sagatavošanu. Nu, atļaušos pateikt, ka tā cena ir 14 eiro par baremu kubu. Tas tikai tāpēc, ka uz to brīdi nebija konkurences. Esam apzinājuši pilnīgi visu, var izstāstīt, kas ir kniepšana, kas ir griešana, kā tas ir izstrādes normas, tiksim, no hektāra, no kilometra, no tā tur. Tātad pārstrādā, tiksim, šie pakalpojumi sniedzēji, kas mums spēja novadā, ir vēlās zemnieks iemiecības. Un tad, kad viņas tiks galā šiem saviem vasaras, tiksim, rūdnes darbiem, septembra beigas oktobra sākums, tos uzrunājums vairākus, piebēl domu, ka varam kopā cena, kaut ko mājā, kurš 11-12 eiro. Tādā veidā plānojam uz dabūšu visu, tiksim, visu nepieciešamo daudzumu. Mums nav laiks diskutēt ar Latvijas valsts mežiem pa cenu, teiksim, mēs redzam, teiksim, kas notiek. Mēs neesam ļautiem maksāt šodien vienas tirgus cenu, kas ir 28-30 eiro. Vakar vēl vairāk dzirdēju, ka pēdējos mārstos zaļģētavās pārkļaut pa 17 eiro skaidrs. Šķeldējumā materiālu pārkļaut 24 eiro, teiksim, tātad tuvākā laikā ar uzņēmējiem diskusijas par šķeldu. Uz šķeldas cenu, teiksim, uzskatu, viņi ir neiespējami. Protams, domāju, ka kas būs pēc gada pusotra jautājums, kādā veidā mēs diskutēsim ar šiem uzņēmējiem, kuri tā kā, nu, šodien viņas neiedzinās. Nu, ļoti labs raksts bija ainā uz Salmiņam, izlasīju, ka tiešām tirgus nestrādā, attiecīgi ir jārīkojās. Kāpēc baidījos teikt tas, ko mēs darām, nu, tad tiešām vai juridiski neiebrauk ar to kādā grāvī, bet klausoties Kristīne saprotu, ka šķeldu mēs darām vispārīgi. Vienīgais, ko mēs droši vien, ka papildināsim savai kapitāla sabiedrību, atlūksim šo strateģisko mērķi. Nesam veikuši, teiksim, šos apreikinus, bet ja tie ir jau šodien domas sevi. Un doma ir nodevusi
sabiedrība atbilstoši visiem pantiem ar šo, teiksim, lauksaimniecības zemi. Neizmantojot tautsēmniecību vai lauksaimniecības zemi šajā pakalpojumu noņemšanai, tā skaitā man varētu ciest grāmatus un ceļu malas. Termiņš ir noteikts nākamā gada 31. decembris. Saprotam, ka mums ir ļoti ātri jārīkojās, jo pieļaut domu, ka nākamā apkuras sezonā, pēc nākamās apkuras sezonas šai apaugumu noņemšanā varētu arī nebūt šīs ekonomiskais pamatojums. Mēs neesam vienīgie. Man juristi gatavojot šo domas lēmu projektu atzinās, ka viņi ir skatījušies uz Augšdaugavas novada. Teiksim, domas lēmu un saprotu, ka Augšdaugavas novads jau līdzīgi rīkojās kā mēs. Protams, ka nav šo divu vienīgāko gadījumu. Es varu runāt par vienu novadu, un mums ir salīdzinoši vienkārši, ka mums ir šī viena kapitāla sabiedrība, kuras nešos pakalpojumus, tā skaitā silta nopērta pilsētā, un viņiem pieder arī visu šīs skatumās. Tātad šajā krīzē, teiksim, ir arī pozitīvajiem momentiem, teiksim, tā kā mēs aizdomājums par to, cik mēs tērējam. Un, ja mēs runājam par šī apkopuma noņemšanu, ka ikdienā šos iepriekšējos gadus pat nav bijis, teiksim, tā kā vēlams diskutēt par šiem jautājumiem, mēs nošausim divus ceļus, mēs sakārtosim arī ceļu malas. Par malu, atklāt saprotu, nav divu vienādu gadījumu, reģi novadā. Visas kapa mājas, kas kurinās ar malku, vai, teiksim, tur, kur bija jāveido šis iepirkums uz malku, viņas ir tikai, kā saka, sabiedriskais pakalpojums, mēs nekurinām iedzīvotājus. Mēs kurinām tikai savas iestādes līdz ar to. Tad, kad mums neveiksmīgi beidzās iepirkums uz malku, budžetāti mums viņa bija 35 eiro par kubikmetru. Mēs ņemām vienu pieteikumu, pat uzsumot, teiksim, uzņēmējiem piegādātājiem vēl neviens nevēlējās domāt. Un tajā brīdī, kad domas priekšsādātājs pārmēr jākļūs no domas priekšsādātājs, tad sapratām, ka mēs izstrādājām paši, pieņēmām lēmumu, teicām visu šos, teiksim, attiecīgi iepirkumus, nākamā nedēļa beidzām malkas piegādi. Šīs izmaksas pie kurtuves 24-25 eiro par kubikmetru. Tirgu saprotu, ka malkas dotu brīdi nemaksā vairāk kā 60 eiro. Vasarā, kad mums bija jāpiegādā pansionātam, ja malka 200 kubikmetri samaksājām piekām par 52 eiro. Nesam gatavi maksāt, tiks vairāk kā tas patiesībā maksā. Jā, mēs laikam to varam darīt, tāpēc, ka šī malka netiek izmantot, citām vajadzībām, tikām vieniem pašvaldības iestādēm. Par gāzi jūmaņa beigās tikāmies ar Latvijas gāzes vadību. Tika solīts, ka cena, teiksim, augustu beigās varētu stabilizēties, un ka noteikti nebūs augstāk, kas ir cerībā, redzam, ka tas nav piepildījies, bet, paldies Dievam, mūsu virpījumā gāze apkurē tiek izmantot vien kaut kā 5-6%. Kas vēl ir labais, ko sadzirdēju par šo ar kādu situāciju attiecībā uz ministru kabinetu, droši vien, ka vērsīsimies, jo mums ir viena cita problēma, kas ir, ka mūsu ilgstošais labais sadarbības partneris, teiksim, privāta koordinācijas stacija vienkārši nolaica no līguma 3. augustā. Mums ir problēma, vai kas 3. uz 4. augustā, mums bija problēma šīs nepietiekamās slodzes, esam atradušos risinājumus, mums tagad tikai jāsaprot, ka maksimāli īstākā vai, ka mēs varam veikt šīs visas iepirkuma procedūras, lai varētu nodrošināt tīri tehniski šo iespēju, teiksim, un esam apzināmiši, ka, teiksim, novembra 5. decembra sākums mums varētu būt sakārtots arī visu šo slodzē. Līdz ar to šajā apkuras sezonā plānojam apvienāt visu pilsētu pašu spēkiem un ar pašu sagatavoto šķelmu. Uz doto brīdi notiek iepirkums un attiecīgi tas šķelmas daudzums, kas būs uz apkuras sezonu, mierīgi tiksim galvā līdz jaunajam gadam. Pasaules paneļiem, diemžēl, tā ir liela problēma. Droši vien, kad esat dzirdējuši to mūsu rektorija publiskajā telpā par to, ka nav pieejams šīs brīvās slodzes, risinājumu nav. Esat
pasaules tiklis uz mums ir dosimīgs. Divas nedēļas atpakaļ piedāvāju šo tikšanos, ka tiek strādāts pie kaut kādai īpašā piedāvājuma, teiksim, pašvaldībā. Diemžēl, teiksim, šo diskusiju, teiksim, neatbraucam. Mēs arī piedāvājumu nokonsēks, uzklausīsim viņu piedāvājumu. Ne to principu pašvaldībā nestrādā. Ir jādomā višķiņ savādāk. Šajā krīzē arī ieraudzījām šīs slēgtās kapumājas, kas ir pilsētas teritorijā. Principā mēs skatām iespēju vienā dzīvināt, un atdzīvināt nevis ar to kurināmo, kas bija kādreiz, bet runājot par šo koģenerācijas iekārtu, kas varētu būt privātas publiskas partnerības ietveros vai tiksies pašvaldības, jo redzam, ka ir šie pašvaldības objekti, skolas, domas, ākas, limnīca, tiksim, viss ir vienkārši, tiksim, tiešām, lai varētu to darīt, nu, tā kā ar savu tīko arī palīdzību. Kas vēl? Nu, jā, pie mežiem nevienam klāt, nu, tādā izpratnē, tiksim, attiecībā uz čelbu, tu nav atvērēt, tu nav ekonomiskā pamatojumā, un saprotu, ka pašvaldība meža, kas ir kaut kas īpašs, tur ir jāmeklē šie risinājumi, tiksim, kādā veidā pamatsaimniekot. Jā, bet, nu, šī šķelda, teiksim, apaugums, nu, mēs esam sapratuši, ka būs īstermiņš maksimāls nākamais gads. Kaut kā tā, tie jautājumi var atbildēt. Jūs gribat, ka visi, kas ir mērķi sarunā, ka viņš ir ļoti jautājumi, jo pēc raunas tikšanās arī skatījām šo jautājumu, tas ir ļoti līdeni, politiski jūtīgs. Un visi zinām, ka mums ir iezvērtējis šīs kapitāla sabiedrības līdz 24. Gada beigām. Un kas būs, ja, teiksim, šīs kapitāla sabiedrības būs jāsadzēla vēl, teiksim, tad ir jau doma, ka tas ir tāds tūkšs gājienis. Kaut kā tā, domāju, ka tev ir viss. Kas labi padalīties? Jautājumi, komentāri? Ļoti labi ir šie jautājumi, kas saka, nē, tā nevar darīt, tā nevar darīt, tas arī ir doma. Jā, ļoti labi strādā arī rīkojuma attiecībā uz jaunīšanu. Teiksim, ir šie, teiksim, tā rīkojuma sirds, kaut kāds, kas ir. Jā, tad aizgāja šī politikas cēma, kur ir jau šaunas sākums uz deva rīkojuma. Mums ir vienmēr to valdī pieviest, no piemēr sakām līdzi. Principā, patēriņš salīdzinām, ka pagājušo gadu ir mīnus 20%. Vai vēl kādi komentāri par